Бля, на фоне. Вот он нахуй разгай, бля. За нахуй, бля. Не сопротал. Нахуй мы та билда, бля. Вот там билда, бля. Фак ее. Бля, молодец. Что я за, бля? Компакты, бля? Макби. Питам бия, бля. Что мира комплекта, бля? Питам не бия комплекта, бля. Зеноним. Не, погоди, бля. Бага, мать как убать землю, считать? Каф. Здорово.
Não, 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 não. Приведите себя в порядок, мы скоро начнем. В районе операции высаживаются за небом. Приближается вражеский солдат. Хватит тренироваться, пора в настоящий бой. Able to solve that. Get 3 months of premium for free right now. Бля, там музыка охуенная, бля. Лаба реклама, бля. Ну, он чего выкупание, бля? Вексмин чего, с узвару, бля? Королевская битва. Избегайте газа. Точка указана. Высаживаемся зоны. Здесь. Отмечаю контракт ликвидация. Высаживается противник. Следите за небом. Уничтожьте все цели в районе операции. Цель на ликвидацию отмечена. Убейте ее. Начинаю разведку. ППЛА входит в район операции. Внимание! У ППЛА топливный исход. Иду на базу на дозаправку. Хаят. Иди, дверь уже, да? Бля. Бля, чувак, нормально. Уху, бля. Профиль, бля. Кастом бежак спалает, бля. Узор будет, бля. Нормально, бля. Кеды я устал, бля. Хут ушел, бля. Бля. Блядь, пикс нахуй, та каста, блядь.
tas ir, bē, jebkārā? Kas tas ir, bē, sienā ir? Над нами вражеский БПЛА. Папус, погайды. Это спалает, правда. Папус, бля, ты нравится, как спала, бля? Мои откилы, бля. Приближается газ. Время вышло. Контракт провален. Доступны средства разведки. ТПЛА входит в район операции. Нахуй, что понял. Указываю пункт маршрута. Над нами вражеский БПЛА. Внимание, у БПЛА топливо на исходе. Иду на базу на дозаправку. Денис. Где-то помню, кажется, тебя. Если память. Что-то такого старика, бля, берешь мне. Я научу его, бля. Бля. Давай, лоудос, бля. Нахуй, лоудос, бля. Нахуй, лоудос, бля. Ты сатай, если нормально веришь. Loadout nahoj to bej, bez loadout or business. Kaž labu spele, kaj je? Kaj kur to sira? Nad nami vražovski BPLA. Блядь, ну как?
Как, блядь? Нахуй. О, блядь, это симтат. Каста с пошотганым, блядь. Ман ПСР, в это ха... Порызи. Пиздец, каста сыра, ну не это шотган на баги, блядь. Приведи себя в порядок, скоро твоя очередь. Лук, здорово. Винду, со, здорово, здорово, братан. Здорово, блядь. Кает, блядь. Ой. Смотри-ка, Петекс, блядь, хуяр. Кады, блядь. Победишь здесь, вернешься на поле боя. Проиграешь, зал, тебе цилай, конец. Блядь. Что-то Петекс, что, цилай, блядь. Время закончится. А-а-а! Тебя тут здорово потрепали. Давай отправляйся домой. Ну лаба, блядь. Неудача, лучше учитель. Ну лаба спел, писал, блядь. Пенсена спел, нормально, блядь. Кодарья, драуги, Раксет, что пишете, что делаете? А? Что делаете, Раксет? Кает. Кает, драуги. Как дела, друзья? А. Да. Хапук. Три хапука. Бля, каст Матеира, о, мандас. What the fuck, бля. Только пьет босс. Ну, я как капу, щито из гибей, ну, пьет. Капу. Пока, тур хаста мне. Nu, es jau spēlēju viņus, tikai netīšām viens paliku un... Nē, mēs spēlējamies par tīs kastumus. Davējam tad... Mēs arī. Davējam tajā kastumā, nu. Ejam, nu. Kur ejam? Ā, es šo dzirdēt kubiks. A, kur tu runā tagad? Kur jūs sēžat, nā? Viņš ir uzveicināja spēlē. Kas uzveicināja? Kas? Nu, ejam pie viņa... Kur ejam? Kur jūs sēžat, blē? What the fuck, blē? Mmm, da. Nu rekur ir, blē, tie man nonaimi, blē, ne jopo man, nu nāc... Čau, nāc! Nāpēc, ja vi uzšai gaisā, lūdzu. Viņš jau nāc, Discordā, es nepiku. Čau, nonaimi! Es gribu redzēt, kur enemiji. Čau, nonaimi, Petru! Nē. Kā gāja, kas tu mums? Kā tā mašīna brauc, tu braukt nemā, šaut nemā? Kurā vietā? Man teica, ka to mašīna nebra... Braucu. Es nevaru saprast, kad es tevi notriecu. Nu, tur, kur bija, mēs pušojam trītā, blē, es vienu čuku, nu... Kurā komā... vietā, kurā vietā? To smago brauc, man laikam. Kartē nevienu nerāda. Kurā vietā te tikai viens ar roveru brauc. Paka, masai netraucam masai, blē, ko jūs traucat masai? Viņš izkā pārā, viņš izkā pārā, šaujiet. Nu, viņš tur gāja runāt, pirms lobija sākšanas, iegāja parunāt un beigās uzsāk lobiju, viņš tur arī palika spēlēt. Ā, nu netrauc ar draugu masē. Es nevaru... Vajag traucēt. Ko jūs traucēt masē manam draugam, blē, jopo man... Nu, blē, hapuk, zei baltonā. Mēs jau viņu kādā spēlējam, viņš vairs nav tās draugas. Mēs divu uzvaru uzvarējam. Cik tev būs napīt viena haļāva našika? Man viena. Bots, nā. Jā, tevi jau tur izķerījoja. Jā, viena. A, Kubik, cik reiz tu uzvarās bija dzīvs? Viena. Viena bija. Nu, tad jau jūs vienlaidzīgās vietās esat. Vienā bija Infinity izvilka, blē. Snapiku nošā. Jā. Vien pret vienu. Nu, blē, nu, tā bija pirmā spēle man. Es to spēli varu redzēt, es nopiks tāds bots, ja tas tiešām bija. Tu tādu zonu priekšrocību bija. Nu, viņš brauc un Infinity izpārīja. Tu vēl zavadēji. Tu varēji tu dabūt jau... Tajā autobusā, es tā autobusu. Jā, tas bija Snapiks, bet, nāhai. Es zinu, es tas bija. Slapiks tāds nubaks, blē, karočai Finici tāda huņu darīja, blē, viņš zviet stāvē. Es redzēju, viņš ar mašīnu arī braucu. Nē, viņš zviet stāvē, neko nevar izdarīt, blē. Mēs nirdzam, kas pat pa pretinies kaut kāds, blē, nonaims, blē, slapiks, blē. Ko nirdzē, tu tur nevienā brīdī tajā streameros redzē, tu neko neņirdzē, tu nopienu sēdēņu jau priecāju. Tu sensis var tevi nopirkt. Sēdrīgiem panika, gan jau bija. Nu, jā. Cerams, Infinici izsazurēs. Nē, blē, es skieros, ka Snapiks, blē, uzreiz sapaka nonaimis, blē, nubiks, blē. Jā, labi. Tu rīt spēlēsi? Jā, spēlēsim, mēs, blē, mēs šito turnīru uzvarēsim, blē. Nu, tad rīt tiksimies, Petrov. Davai, es gaidu. Nav, viens bija lejā.
Mēs beigām sākam huņu darīt visādi, blē. Tad mēs vēl varējam 2-3 uzvarēt, nā. Jā, jā. Nebūt tā pār, kur tur, blē, tā mašīna, blē. Kur mēs trešo dabūjam vēl vienu tur, blē. Huņā mēs iesprūdām. Jā, viss beidza. Zaudējām. Beigā tā mēs numuru viņai. Jau tā numuru viņai. Mas. A, ko tu spēlē? Mas? Jā. Viņš ir kaut kā domējīte. Kāda meitene? Mēs zaudējām? Es nezinu. Tā čiepa kaut kādā 7 vai kaut kā tāds. Čiepa? Mhm. Jā. Un tad ar Snapix nevien pasaules čiepu, mēs uzspēlēsim. Es negribu. Ko tu uzspēlēsim? Nē, kas bet reku, mani draugi sauc spēlēt normāli. Mēs pajautāju. Nāksi spēlēt ar mums normāli. What? Pasak, Kubik, Petrov, Petrov, dzirdētāji. Kubik, dzirdētā, lai iet, mēs tikai spēlēsim. Bet reku, man draugi prasa, lai tu arī nācis spēlēt. Viņi teica, ka viņi tas tikai Petrov spēlēt. Petrov, pasak, bija Petrov, viņi zina. Petrov, stāka, ka viņš gribot tevi spēlēt. Petrov. Olu? Kā izviedēji Petrov viņu? Izviedēji, tā. Viņa noteicis novienīja. Viņa novijās no tevis. Bobinators darā. Petrov, viņa saka, ka tu esot viņai draugos jau. Jūs jau draudzējoties. Kāds viņa niks ir? Čiepa 27. Čiepa? Jā. Viņa man draugos ir, blē? Viņa saka, ka tu draudzējoties jau ar viņu. Vai arī viņa kur malā, spēlē? Tā nebūtu jāies. Jā. À. Ir, jā, 47 viņa, blē. Jā. Kas 47 gada? Tavā līgā, Petrov. Blē. Tev viņu jāspēlē. Reku, tu... Es ar viņu aiču, čipu. Petrovs ir labāk. Nu, paigai, tagad neiec, un uztaisīs lobby, ja es customos spēlē. Vai jā, bet Petrovs ir labākais. Vai ne, Petrov? Jā. Nē, es labākais, mani draugi vēl labākie ir. O, tā es gribēju. Negribu sevi tur parādīt, ka es labākais. Bet... jā. Masēl vēl labākais. Jā. No. Visi labākie. Jā, nu visi labākie. Jā, labi. Negribu es izraidīt sevi. Gribu, nu kā, nu draugus arī labāki. Nu, hapu, huju. Huņi. Jā, tev savu 0,7 kādā vispār, kad nebūt labāk. Reku, Sparks ir pats sevi aizdedzināja. Man liekas, ka viņš nopirku. Tev hapuk nepatīk skinis šito, ko es nopirku, bē? Es gribēju, man iepatīk. Ko? Viņš neizskatās. Kur tur nopirki, Petro? Neizskatās tāds, huņi? Nu, normāli. Normāls. Ko tur Petrov esi nopircis? Nu, mēs teicu, ka tu nemāki ielikt. Es pēc tam, viņš neparādījies man, bre. Jā. O, rekur, man kaut kāds kompleks bez maksas PlayStation Store, jāķircīja. Jā. Es apstiprināju. Tavs sensis. Petrovs teica, ka gribot spēlēt ar tevi nākošo custom. Jā, es izvīvu spēlu, pasaki mēs. Pasaki. Jā. Cik viņa gada vispār ir? Nu, viņš nav nevienā spēlē. 53. Mas cik viņai gadi? Nu, tak to jautā pats. Bļājiens, es neesmu ar viņu iekšā. Jā. Nu, Petrovs teica, ka griba tevi spēlēt. Kārs darā. Jūs tur varat kaut ko sabīdīt. Acceptē Petro. Jā. Kas man te, blēt? Tas virs nav skapis, var pastumt malā. Jau, es ar čiepu kapāju ko iepriekš. Nu, kas ir? Tā ir... Bet Petro, tu strīmo? Es strīmo, jā, bērnu. Jā. Plodzārā. Plodzārā. Man neļāva būt tavā strīmā vairāk būs. Nu. Katrā ziņā Petros teica, ka spēlēs ar tevi nākošu. Čiepu? Jā. Nu, davai, Hārts man te aicina kaut ko, davai, atcepti. Jo nē, ja tādiem noneimiem, ej ar Čiepu labāk. Nu, Čiepu, viņš raksts prakstās pie Čiepu, kā pa iepriekšamē, es ar Čiepu. Nu, viņš ir šmelonoties, viņš tik arī grib. Viņš speciāli. Blē, zini, cik man šodien uzaicināt, tas zaibau, man 24, blē, draugu spēlē vēl tam kaut kā. Da neakceptē. Blē, es nezinu, kas te ir puse, blē. Izdēsim, sārā no draugu. Blē, es nezinu, kas te, blē, sēž, tad...
Bļēd. Izdzēs ārā no draugiem. Bļēd. Es nesapu, kas vēl, bļēd, divi. Ahu, ieļa, bļēd, kas ir, bļēd? Tavs sensis, bļēd. Kurš tas ir? Sen burkeri, kaut kā burkeri, bļēd, nākai. Ņem nos. Bļēd, es nezinu, bļēd. Nu, Remūv, davai. Remūv, bļēd, nākai. Nē, nu, es labi esi uzaicināšu, ko es imu, bļēd. Nu, bļēd, kaži... Delet no draugiem, māc. Nē, bļēd, kaut kā huņu darīs, es metīšu ārā, bļēd, nākai. Bum, bum. Met ārā, fiks. Nu, bļēd, nu, pagri, lai ir cilvēki, nu, kas ir, bļēd, jūs... Kāds, jūs nebūs, jūs negribēsiet ar mani spēlēt, tad tā kā draugiem citiem uzspēlēt. Bubu, spēlēs ar citiem. Citiem. Uzmetēs. Ā, kā man tur tas hapas vaļas, skaties, es tu huņu izdarīju, redzi? Atnāju šurp, paskaties man trīmā. Kur man jāiet? Tagad to tas skatos. Ne, kur es gribēju ielikt šito, nu... Iespējams, jā. O, sveiks, Petro. Es jau neesmu Call of Duty eksperts. Ko man vajadzēja, bļēd, šito stolu atstāt vajadzēja? Vēl ar viņu spēlē. Es gribēju pilnu pērku uzlikt, ots. Es trešo dienu. Nebirs mācu. Jā. Nu, es mācos. Elman challenge. Nu, es mācos spēlēt. Es pirms tam spēlēju Call of Duty Modern Warfare. Nē, es tagad nespēlēju pagaidī. Elman challenge. Ko tev vajag? Man gribēja pērku. Jā. Ko tu gribēja pērku? Nu kā, nu redziet, lai pilnas lodes man būtu. Lai pilnas lodes, tad ņem nos to rokturi, kas pēdējais ir. Kur rokturs ir? Nu pats pēdējais tā tur. Nu, tu uzspiedi uz tā barela un tad... Nu ņem nos to rokturi, ko tu turi. Tev, lai paliek tēmeklis, klusinātājs, sendas un lodes, pilnas lodes un... Šitas vajadzēja, jā, tā. Man uz Ziemassvētkiem uzdāvināja. Jā, pareiz darīja? Mhm, jā, man liekas, jā. Bet Petro teica, ka viņš nākošo lobby ar tevi spēlēs. Bet tu vari iet pie viņa Discordā runāt, un te viņš tev informāciju dos, kur jāšauj. Tu no PlayStation spēlē, jā? Mēs spēlē pagaidām. Nu jā, jā, jā. Es tik pagaidīšu. Plēc, man jā. Iekārši pilns. Nu tad runāsiet in-game ar Petru. In-game runā. Nu, iedēju nakamu, vai ne? Man beidzas. Nu, man rekur... Nu, draugi, kuri man māca loadout, uzlikt viņam, ja man spēlē. Vrē, nu ko tu apdies, meitē, nu ko tu vrē? Jā, tur kaut kā tā. Nu tā nesmuki, nesmuki, brēt. Nu, viņš jau nesmuki. Petros teica, ka 4. Skvadā nākošajā spēlē gaidīs tevi. Brēt, lai nāk spēlēt, bet nāk. Jā. Nu, viņa jau iesver tevi. Kur ir nāk spēlēt, brēt? Nesākās custom, kur ir? Tikko beidzās iepriekšējais lobijs. Okay. Tā, plēk notiek customi. Moš nebūs vairāk, brēt, nāk, customi. Būs. Tā, te divas spēles ir bijušas, šo trīs. A kas to taisa tev customi, brē? Tas Rič... sniper Ričīs. Am streamo? Petro, es tā. Jā, jū, Facebookā. Facebookā jums streamo? Jā. Facebook, dead. Tu debils, to šo Facebookā streamo? Jā, sākās. Mēs uzveicam. Iemata linku, brē. Nu, uzveicam. Es tev kuru gaistu tieši Join game. Iedomā to. Vai, dodamies uz spēli, lūdzu. Mēs kurām frame ir piektē. Šā paigais, tev jā. Viņš toši ir streamo, brē, parādz Facebook. Ko tu dirsi, brē? Nopietni. A, kāpēc tu neredzi informāciju, ko viņš Facebookā ir? Pagaid, nu es tev tās... Iej Facebookā. Nu atsot linku, brēd, nākam. Es nevaru tā linku. Kubik, ej vienojies 4. Skvadā, es tev aizsūtu invite, čiepa tev jau gaida. Kurā, brēd, neko es neredzu. Nu tak... Es tev in-game aizsūtu invite. Tak tev nav jāskas nekāds streams, ej vienkārši pēc tās čiepas un spēlē. Nevaru redzēt, vai viņš tagad streamo. Ā, jā, rekur streamo, share. Paga, Petro. 4. Skvadā, Petro, vai? Tur čiep 27, tur gaida. Discordā, Petro, aizsūt. Iekās pareizi? Jā. Jā, o, tagad runāju, spēlē runāju. Jā, Discordā. Nē, spēlē runāju. Viņi teica, ka viņi nesot Discord tikai telefonā vai kaut kā tādā. Pagaidu, man vai. Labi, davai, es arī esmu spēlēs. Tu man streams naiposiet, brē?
Jā, tagad ir streamos ir kubik. Es jau streamo, blē. Petru, pēstēs, tev iemetu linku Discordā. Pagaid, man to čovaku nevar atrast, blē. A kurš tu man nav tas čovaks, blē? Čau! Nē, es viņu spēlē ar čiepu. Pagaid. Čau, čiepe! Ko? What the fuck? Kas runā, blē? Tas mag 10. Kas tad abižo tev? Ko? Kas tad? Tev abižo kāds cilvēki? Izskatās, ka kāpums grib pa nopelniem saņem. Izņem ārā, pasaka, tā iziet ārā. Ātri ārā, kamēr es neesmu sadusmojies, mums jau ir trešais. Viņš izies vai pārējiem ātri? Jau pārējiem ar 17. Dodododod, ātri, ātri. Masas ir tev vai nav? Jau, nu... Toč ir Facebookā ir streamo, bet kur tad ir? Davai ātri. Masu. Ej. Nu jā, he... Viņš ir streamo? Nu tak streamo, kubi kūti mēs... Kaut kāds ierot. Pum... Saldēja, kā bija dīva. Tā pies piekstā. Mēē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 ē
to mīmeni, star power baby, let's go! Protams, sveču, zvaigžņu karu dalībnieki, Jedi, Jar Jar Binks. A ko es nevaru ierakstīt? Spiedlāt zvaigžņu karu cīņā. Kurš šodien būs zvaigžņu karu līderis? A kas jāspiež, blē? Kas ir? Kā jābalbošana tajā otrā tajā latviešu tajā? Labi, dā, es dodos arā, neizskatu, ka būs lai atrunā arī spēlē ar savu... Nē, esmu jūtots? Vladzīmir, zdrāstuici! Brāzi! LRTC, Elder is go, let's go! Fuck, I gotta edit my loadout on this shitty game, dude! Nākoši, brā, streamā Facebookā, brā! Get edit me shit on this loadout again, brā! So sad, man! Tepat es akaš! Ā, izdos kārkulpus iekārēs. Pietrūkst, tev sensis vajadzēja pie tevis iet, bet viņš aizgāja pie citiem. Rob the beam and left my pie. Kubik, kas Rob the beam and why you left my... Ko, blē? Nu, tev čiepa tikai. Blē, ko man aicināt, blē? Ko čiepa? Nu, tev jau ko aicināt? Čiepa, blē, ko mēs aicinām? Ko neaicin, blē? Cilvēks. What the fuck? Bet citais, tev jau ko, kurš tevi draugu lokā aiciniet? Blē, tu man zini, cik te draugi, blē? Johaidī. Nu, aicini visas pēc kārtas. Blēc, ar viņu jauši palaidīt to spēlē. Čepa, mēs te divi tā uzvaras, labi, davai, izi, bē. Nu, labi, redzēs, kā ies. Tu klausi mani visi, bē, būs izi uzvar, bē. Sio, klausi tā. Es domāju, viņš ir labāk. Kubik, es iešu ārā no sarunas, lai es nezinu, kur tu atrodies. Jūs man nestrīm snaipos, man strīm jau jūtas. Jā, tāpēc es eju ārā. Čepa? Kā tev sauc? Aļo? Čepa? Vārds kāds tavs? Čepa, bē? Čepa! Tu man dzirdi? Es tev nedzirdu. Сейчас хорошее время попрактиковаться. Скоро выдвигаемся. Čepa! Viņ man izpārk dzirdi. Dzirdu, dzirdu tevi. Kā tas sauc? Kā tas sauc? Čepa? Nē, nu godā man Vladimirs sauc, kā tev? Iluta. Iluta? Iluta, tā īstā? Tādi uzvārds tāds, Iluta? Arts. Ā. Nu, davai, mēs tu tam uzvarēs, kā tas klausies manim. Tu tam mēs īzi uzvar būsim. Abilam. O, mazais tev tur? Arī? Nē, man puiks skatās video. Ā. Nu, es jau skaties, bet... Kausas manim viss. Tā, lidosim čitam. Kur es atzīmēju, redzēji? Ja redzu, redzu, redzu. Jā, viss. Čiepa 27. Tu klausi vanis, kriem blakus. Nā lūto. Karalievskaja bitva. Atmīt točku visupki i vidi komandu. Es domāju, ka būs nenošaus mūsu, bet... Kā būs... Redzēs, kas patrāpīsies blakus. Kā būs atbalsts mani spēlētājs, tad būs normāli, uzvarēsim.
Pa, Ata, tu izgledo iz parife, no labi. Ne, kala ideal būt. Ne duvi. Ir baigi daudz cilvēku tad arī. Viņi te būs daudz? Lai lido, mēs esi stream sniperi, bet. Vēl viens nolaidās uz jums, tur patās. Naša glavnā zadaša ubīt. Es ņem šo māju. Kusu, kusu, vēl labāk. Komanda atkrila na vas ochotu. Buďte na čeku. Jedu. Fuck you, nahu, blē. Baba, bē! Jāga, bē! Fuck you, nahu! Gati nešau! Bē, gatis, bē, nubaks, bē, nahu. Bēdā, bē, šitie nubaki kaut kādu uzbruku, bē. Piedoda, bē. Te bē gati bī? Ai, blē. Dirsā, bē, paspēlēj, bai. Au, bē! Atpakaļ ar netik. Nē. Давай, куда? Твоя команда может заплатить за твое освобождение. Давай, из... ты нашел винс хоть? А как ты издевай? Не. Ты савац на ауту. Исперц мана атра. Я все вац на ауту, так говорит. Мне я тебе кто винац паскаль. Бля. Не, поклейся. Гати, ну не накат, мам паскаль. Viņš jau nedzird tev, bē. Ej pa kreisi. Viņš dzird, viņš man blakus istabā spēlē. Ā, gatis, bē. Viņš ir mans vīrs. Ā, nu, gā, pasaka, bē. Nāfīk, viņš man nošāva, bē. Nā, ko? Ko? Ietu viņam, bē, pa kā... Viņi tik tagad pamanīja, ka... Blēt, ko jau nāfīk? Krāns tāds. Pasaka krāna, ietu viņam pa pakausa, bē, viņam, bē. What the fuck, bē, krāns. Tik, ko tu saņems dzimšanas zinā? Pasaka, ietu viņam pa pakausa tam gatim, tam vīrim. Trak laimīgais pakaļ. Pagaidi maziņi. A kā jums zināja, ka mēs tur lidojam? Viņš trim snaipoja man, bē? Nē? Nē. Viņš jau nezināja, ka mēs tur lidojam. Viņš vienkārši... Mēs arī nolēdāmies blakus, un viņi paņēma to bontī, ko mēs gribējām ņemt. Nē, nu jā. Un tāpēc mēs bijām tuvāki, un tāpēc parādīja mūsu. Es nepalēju nesalāc man uz jumtu uzlikt, tāpēc mē. Es zinu, es redzēju. Es tur būtu no brūnes, es būtu atšāvumus. No kur tu noliku, onč? Labi! Tam var skatīties atkal. Un davāj gulāk vienē. Es ticu. Redzēs, man jaunais gulāks īsti nejā. Davāj. Pa kreisi viņš ir. Es mašīnas. Ek, viņš ir šaužu. Viņš nemāk šaut, šaužu viņu nost. Šaužu. OOO! OJ! Blin, nu! Tas bija tīzli, es tikko tik tīzli izdarīju. Tu vajadzēši... Vajadzēt ieslīdēt un paņemt. Pat nolažoju. Jā. Labi. Davāt, ka nākušā custom būs, tad pievienošos. Aiz uz uzspēlēšu to. Davai. Ai, brē. Jūs custom spēlējat? Jūs custom spēlējat, jā? Jā. Sorry, Petro. Atkal trāpies. Tad tu man nošāvi, es... Jā. Ā, kulakā tu, kulakā? Jā, tas bija gulagā. Ana tevi. Nu, es uzspēlēju čiepu tur, nu, sievietu vienu. Tu uzspēlēji, pēc tam paspēlēsi vēl. Tā, davai. Tā uzraks man privātā, lai kaut kur... Kad sāks tas mačs, es aizies solo spēlēšu, davai. Kā iet, kāpēc čatam neviens tur neraksta? Iet čatā cilvēki vispār. 9 cilvēki. Delete nav. Привет, ребята, чё не пишем, блядь? What the fuck? Чао,
Kauvis, Berziņš, Darov. Ko jūs nerakstiet neko? Kas jūs tur mē? Baudiet maču? Da kas neiet, es nesaprotu, es solo spielu, blē. What the fuck, blē? Ir kāds čatā, jūs to jums čatā, napišīte, nu, nekautrējieties. Pēc kaut kā neiet, bet tas pēc. Sveiks. Davai, laid iekšā spēl. Davai. Pēc šitam sunu nevaru pielikt klātmē. Lai man jādara, kas man tur jādara, bē? Pēc es neblēt. Ko man jāizdara, bē? Lai atvērt vaļā. Baltiem labāk? Man jābūs to laikam. Ko to maču tik ilgi meklē? Ko jūs zini? Es nezinu, bre, kas to tā ir. Kaut kāds mārazums. Man arī, bre. Nezinu, ka viņš tur meklē ilgi. A, kaut kādu problēmu viņam tur, bre. Jā, tagad meklē tūlīt. O, bre. Nē, man tāda nepatīk. Vai, ko es daru, bē? Сейчас хорошее время попрактиковаться. Скоро выдвигаемся. Противник высаживается в районе операции. Здорово,
Ладно, хватит дурачиться. Теперь работаем по-настоящему. То на PlayStation спала, на датор? На датор. Бабишка тала будет, блядь. Королевская битва. Боец, отметь точку высадки для команды. Избегайте газа, доберитесь до безопасной зоны. Противник высаживается в районе операции. Kur garam. Kur garam. Давай, я причем понимаю. Вот атаковать всех. Бля. Противник высаживается в районе операции. Ваш союзник попал в ГУЛАГ. Если он выживет, то вернется. Эй, ты скажешь, не нашел. Хуйня та узика, бля. Что ли понимаем? Я, бля, это узик хуйня, бля. Сайба. Просто, бля, пистол дил вот. Бой начинается. Во время ожидания можешь потренировать глазомер. Оскорбление может испортить настроение противнику, как и метко брошенный камень. Да тут у нас настоящая драка. Скоро твоя очередь. Готовься. Вашему союзнику конец. Wow. Он возвращается на базу. Вся команда убита, остались только вы. Доведите дело до конца. Каста внутри каст, бля. Если ты победишь здесь, то вернешься на поле боя. Но если проиграешь, на этом твоя битва и закончится. Разберись с противником или захвати цель. Бля, ну как? Ой, я. Да тырса, блядь! Фак! Нахуй пизду, блядь. Накас мане тикай в отрез матч. Ту и стоит. Бля, Ричи нахуй, бля, Фейсбука снима, бля. С Ютуба самест. Krājums var visu, ko viņš vēlās. Kāpēc gan ne? Why not? Bet tu jau neesi te krājums, Oļek. Tu esi kefīrs. Yes, yes. Противник высаживается в район. Проверьте снаряжение и оружие. Транспорт готовится к вылету. That is so nice. Yo, Vladimir, es Petros. Sveicināts, Petros. Kā veicās? Turnīri spēlē arī? Uzmet manā šito invaitiņu. Rekomendējā.
pie pin komenta ir mans niks. Es tev uztaisīju uzīti. Oh, let's go! Kāpēc Facebookā strīmējāt? Tagad daudzi no Twitcha pāriet uz Facebooku, var baigi viegli dabūt cilvēkus. Zin kā, daži nošēro tavu strīmu, tos uzreiz aiziet visiem viņa draugiem. Diezgan normāli viss iet uz priekšu. Twitchā tas algoritms, man liekas, ir no nulles sāk sarežģītāks, ir diezgan. YouTubē tas pats. Nu, kur lācam? Nezinu, bet es Facebookā neiešu, bet streamot nākvajā. Es Facebookā neiešu streamot, bre. Kāda Facebooka, bre, smējieties vēl, bre. Vēl draugus vēl streamot, bre. Lietu makau tur, bre. Domāju, nāda visadīt sistēs. Nu, dā, bre, Facebook es tam ko mūžā nestreamoju, bre. Smējieties, bre. Nākam tā hūjņa Facebooka, bļē. Ā, tad nav, ā, nu bļē, lecam tur. Lecam tur, bļē. Facebooka streamot, bļē. Tur jā, tika daudz skatījums, tik dzirdēju, var savākt. Nu, var, bļē, tur vairāk draugi, tur, ai, nākam, bļē. Man negribas nevienam tur rādīt citiem. Nē, nu, moču viņš... Es negribu, bļē, čaus deklāt. Vēl viens lielajā mājā. Vaša glavnā zadača ubīt visi. Pagad, tur pretī iela pār ielai. Kāds bija kaut kur te? Ā, reku snaipers skatās uz nord. Tieši nord. No kuru pusi? Tur? Uz nord bija. Tur, kur ir markeris. Bļē, nu mūsu... Priekšā čovaki pār ielai, kur, bļē? Tu visu, bļē. Ja viņš izskatās, būs tīrs trāpījums, nezinu. Šoprājiem tajā mājā sēžu? Jā, viņš tur, bļē. Nē, man tur snaiper, bļē. Viņš tur... Viņš sēž tur ar snaiper, bļē. Pro, bļē. Mēs pušojam vai gaidām, kad viņi pušo? Pušoja. Bļē, nu tur vēl viens sēdē, rekur tu priekšu. Viņš sēž mājās, bļē. Es nekrāpīju, bļē. Победишь здесь, вернёшься на поле боя. Проиграешь, тебе конец. Время заслужить свою свободу, боец. Ты как следует им показал. Готовься к возвращению в бой. Pagaid. Союзник начал кластерную бомбардировку. Границы безопасной зоны смещаются. Шпаута майсов сейш, бля? Viņi vēl projām tur tupī. Kaut kur tā. Vadvīgājus. Viens ir te, pie manis. Iedu.
Bļē, viņš ir lovas. Tas, kas mājā. Vārš sajūznīk papal v gulāk. Tā, bļē, kas tas par šotganiem, bļē? Tā nahuj, bļē, jopu mai, bļē. Nahuj, šotgan... Tie šotgan man zaibal, jau tie spēlē, bļē, nā. Es nezinu šodien neko. Man tur sanīja, bet es nezinu, bet. Īpaši tur, bet tas finiši gribēja spēlēt ietnā. Viņš jau tur spēlē, bet, vēl to custom, bet. Pagaidi, tur vēl gribēja spēlēt. Pagaidi, apstāk. Kas vēl grib spēlēt? Es nezinu, Sani, kas tā tur? Tu gribēja, kas tā tur draugi gribēja nākt spēlēt? Kāds jau tur bija nīgs, es aizmirs jau. Un šī ir apmē. Viņš jau nav spēlē apmē. Čau, čau. Thank you.
Nu, kas tur, lai šeit spēlē iekšā? Aļo! Kur jūs tur, bē? Kur tad ir? Davai! Kas tur ir? Ā, es galvenais, jobanē tev rod, bē. Jep. Bē, es domāju, kas tur, bē, ir galvenais? Viņi, blēd, jūs tur ilgi spēlēsiet, blēd? Huitur. Mēs te varojam visu sārā jau kurā raundu. Da, blēd, kas tur varoja, blēd? Tā, ka Valens ir iekšā, pēpēl. Esmu 29. levels tikai, blēd. Es nesaprotu, blē, kādreiz jau no 55. sāca? Ā, viss no jauna sāka, blē. Kādreiz bija no 50, kad level no pa, jā, jauna? Jā, no 50, tā vienkārši. Ā, tagad, no, blē, es tagad pamanīju, blē, jopamā. Ā, kāpēc nākam man 29. blē? Tas sanāk, bet... 100 ir 150 tagad? Cik tur bija, blē, tagad? Cik tagad? 150? Nē, 100. Arī. 100. Приведите себя в порядок. Мы скоро начнём. Приближается вражеский солдат. Игры закончились. Отправляемся в Warzone. Королевская битва. Боец, отметь точку выхода. Да, шейры, бункеры. Газ распространяется очень быстро. Как бункер, да. Безопасную зону. А, тут я такой лидос, бля. Ну, лапы. Лиду я, бля. Ну, а если как мужа не бить, бункера, бля. Просто тут, бля, дал. Я лидо, там вот на машину здорово. Отметь контракт разведки. Тут я весь лидос, тая бункера, лайком, не? Все не знаю, бля. Ирпан, срэс, там есть, как тут устало. Бля. Трэш, нахуй. Es tagad tajā nebija bunkera, nelidoju, blē. Jau lido, mana muguras jau, blē, pīst cilvēki, blē. Elpo jau, blē. Nu jā, te pilns, lāc. Mēs varam kaut karogu, domāju, mīdīgi. Malk. Ej, bums, nav bunkera. Beigās, nē, nav, neviena nav. O, blē, ahojene, blē. Bunker, blē. Es bunkera, blē. Naša glavnā zadaša, ubīt ik vsiek. Es tagad tajā bunkera nebija, blē. Kas te interesanti interesanti? Ir paskatītis vienais dzīvēm. Ištrumavāja vintoka. A no cita gal var atnākt? Nezinu, pats pirmo reizes. Pats puses, kur mēs iegājām. Kur tā mazā būdiņa augšā bija, pa kuriem var ielīst iekšā vēl? Bet tas ir tas, tur pats pie ieejas. Tieši tur mēlā vientokā. Izdēc, ka... Blē, mums tur galva atšaus, blē. Ahojienē, blē, nākai. Un kais, blē. Kur mēs... Ā, te var iziet. Tur kaut kur priekšā bija. Ejam. Kur mēs dodamies? Es
tur, blēs? Tā kā šā, blē? Dropu maš paņemam. Pagad. Davai. Обнаружена станция покупки. А у Петра нас отбегает. А сейсы ей на месте. Подтверждаю. Посылка с деньгами. Над нами вражеский попола. Номер ты на ауту, бля, понятно. Здесь деньги. Так, да. Вам отправлена посылка с комплектом. Тут чувак и бей его. Тут. Газовый пункт маршрута. Kur jesam, bē? Blē. Te nahu kujovu papliko. Tūt koje kakoje snarīžēnie. Kur mēs dodamies? Osorožno, gaz priblīžājās. Oh, šauj. Es šauj tur, bē, pa jumtu. Tik smāc. Ejam, es nezinu, bē, kur tu darīt. Mansums to garo. Tur cilvēki bija, tur bezi. Nu, blēd, kaut ko mums jāņem ir. Priekšā kaut ko tur, blēd. Ej, karogi, jā. Vai es karogi? Nu jā, tur durvis ir vaļā, vienai mājai. Следуйте в отмеченную зону и защищайте периметр. Пошли, да? Блядь, все из-под лога. Маши, погашай, Маши, не успевай кабаться. Сарка, аби сарканы! Abi sarkanē! Abi... Lejā, lejā, nedodēt! Uzsautās! Abi sarkanē! Nu pre... Viņš low, viņš low! Nāc tuvāk, nāc tuvāk! Nāk! Blē, nu! Nāhuj, blē! Visus paņēm! Jā. Priedki prismatrījot zemā. Mē jau, kamēr smagā malka izlīt no kapas vārā, tajā pizdā. Pizdu, blē. Tebē nada daždāca svojai očerīdi, družišķi. Pa labo, labo, labo. No? Kas ir? Infinite, tu nāc? Labako, labo. Nu, davai, tad tu nāc spēlēt, Petro? Aiz autom. Pagāj. Kur? Divi reizi iešā. Brātri, jādomā. Viņš paiga atkos lobijas, lai žvaļā. Ko spēlēt? Ne jau, nespēlējam. Jūs kas tu spēlēsiet, blē? Tak parastos spēlēs. Davai, ejam. Ko tu mēs ejam? Au, Petro, kas tikko bija? Tam ar te Discordā, blēt, nākoši. Labi, draugi, piedodiet, es aizies pie citiem uzspēl. Piedodiet, draugi, labi? Ok. Piedodiet, arī tā var pa dienu, pa to dienu uzspēlēsim. Ok, davai. Tad nāc Infinite iekšā customā. Pagad, nu es nesaprotu, ko jūs spēlēsiet, blēt, nākoši. Man customā jāieda, kas tur, es nesaprotu, blēt. Es iegāju, izgāju no spēles pēc jau. Ko? Ko? Ko es tagad spēlēsiet? Kas ir, ko?
Ko jūs tagad spēlēsiet? Mēs visi kopā varam vadus uzšaut. Nāk, Klementis, nespēlēsiet? Bet Kastamus var tikai Trinity spēlēt. Bļēt, jūs man nepisat smadzenes, bļēt, jopamēt, bļēt, nāk. Bļēt, es izgāju pamēt cilvēkus, jūs man tagad, bļēt, sakiet, iesim skvadu, Kastamus spēlēt, bļēt, no. No, ko tu cilvēku nosauci par Klementīnu, tīko? Kā tas nenosauci? Pat 13 nāga tiekšē. Ko mēs darām? Bļēt, kādu kastumu, bļēt, nā? What the fuck? Tas spēlēs skvadus vai nespēlēs tad? Bļēt, jūs es nespēlēs. Bļēt, būt aizvariet! Mēs nespēlēm nekādu kastumu, bļēt. Spēlēm parasto, bļēt, nākoj, bļēt. Nākamais. Tad aiziet. Nu, Sandi, piedod. Pasaka, draugu, es negribēju uzmest, bļēt. Es sen jau biju sarunāts ar Infinity, es gaidīju prostā. Viņiem spēlēt, bļēt, nu es neesmu, man reku, viņi tagad arī kuņi dara šitie, bļēt, nonaimi, bļēt, Infinity, bļēt, Alpa, bļēt, vēl kaut kāds, bļēt, nākoj, piedod, es negribēju, viņi tur man kaut ko sačikrēs galvas, bļēt, bļēt, viņi man sačikrēs galam, bļēt, nu, čau, man. Snaipričis vispār nākošo taisīs plānderi. Kas tas ir, bļēk? Bļēk, es nākoju... Tas ir to piķi. Tas ir to piķi. Kādu piķi, bļēk? Kādu piķi, bļēk? Bļēk, es nesaprotu, bļēk, nekajā. Tur, kur vajag dabūt to miljonu, lai vinnētu. Tā ir finicija iepicīt. Es tavā vietā amasējiem iepicīt pa muti, nesīt, es zinu dzīvē, nā. Es viņu žoku izdauzīšu viņam, bļēk. Ja es atzināšu viņam bēmbi, bļēk. Nā, teiks, es tendi, blē. Viņš aiz kaut kā dzīvo, blē. Es tev varu pateikt, kurš dzīvo. Tu kā aiz kaut kā zinu. Aiz kaut kā no tālumā mani savu. Jā? A kur tu dzīvo? Es no Jēkabils esmu 50 km atbraukt ciemā. Viņam tāda seksīga draudzene ir, bē. Linda, laikam bija, es aizmirs kā viņa savs. Linda, jā. Būtu man cik gada, kā viņam es nocautu reāli, bē. Nu. Nu, zādēju. O, Kubik, tu skinu dabūji? Jā, dabūju, es nopirku. Pizdies, tad esi nenormāls, ne? Nu, desmit, man šitas iepatikās, es paņēmu šito skinu, bet, nu. O? Viņai amācēja seksī tāda draudzena bija, Linda, es redzēju tādu, normāli. Es būtu, es saku, man būtu cik gadi, cik amācējam, bet es nocautu, jā. Galīgi traks. Blē, jūs, blē, kas tas pa skinu, blē, what the fuck, blē, Kremins, blē. Klementins. Es pie Lindas, man nav kompis. Nu, Linda, sveicien, jā, Edgar. Pasveicinu no manis arī Lindu. Jā. Viņš saka, loks, kurš loks, es? Sonu viņi poņem, blē, kurš loks, es? Amasē loks? Kurš tad loks? Jā, Sani, viņš tev saudēm nenopirka, blē. Es tev, viņam nodanēju naudu, lai nopirka tev saudēm. Viņš nenopirka tev saudēm, blē. What the fuck? Jau projām, blē. Doj, sāc. Redzi, redzi. Sāc jau iet jau, blē. Man paņēma šito skinu, man iepatīkās prosta, bē, šito skins, bē, normāls tāds, zin kā visiem vienādīgi, bē, kas notiekās, bļē, ā. Kad tu nepatīk tāds skina, ko Infinity? Tas ir naidīgais fujek skeponā, ne? Nu, no, bet ne, man vēl jākrāsts pagaida, tas ir tāds tumšā, es skaties, es parādīšu, kā viņš izskatās, vēl pagaida X. Redzi, vēl gaišāks ir, redzi? Redzi, vēl gaišāks ir, redzi? Redzi? Vēl gaišāks ir. Nu, tur jābūs to čuvaku, kas tā sapratu, bē. Nu, vajag viņu. Ā, jā, jā. Redzi, gaišāks. Tas ir labs. Nu. Un to melno droši vien grūtāk pamanīt, to otro. Paļāt šito baltā sniegā, bē. Ko uzspēlē, Edgar, ko uzspēlē? Nesapotu. Blēs. Karoči, man šodien čakaras smadzenes te, blē. Uz vecumu, blē.
Viens tev otrs B, trešais B, es neko nesaprotu B. Jā. A kas tev jāsaprot, vienkārši spēlē? Blē, jūs ot viens sāk tur trešo, blēd! Es neko nesaprotu, blēd, nāpā. Es bambūzo, blēd. Čakarē man tas smadzenes, blēd, zvecum, blēd. No. No. Davai, aiziet tur, izskalpīsim visu. Jā, jā, blēd, kalpītāji, blēd, nāpā. Redzi, Sanī, amās aizreiz kauns palikās, pazuda bēt, nā. Avans, bļēt. Jā, te kāds otpots izlādēja. Es domāju, viņa Linda paņem ap sienu, bļēt, iesi te. A kāds viņam bija iPhone laikam, bet es neatceros. Kur lidojām? Ангар. 5-6. 5-6. Ko ierakstīja? Kas tas ir? Survijal? Pasušpā... Kas tas ir, bē? Es domāju, bet lasīšu. Pēlā. Nīko jāsie, bē. Infinite. Finici, блядь, знакомо сте. Пойти не отмечен. Да вот. Писать гайз вот там, да. Да, Свен, ну ка. Давай, стой. Отметь точку высадки и веди команду в бой. Ваш союзник отправился в ГУЛАГ. Там он будет сражаться за право вернуться в бой. Да яга, нифига себе. Блять! Ка, блять, ручку? Это ГУЛАГ. Выживи, чтобы вернуться на фронт. Во время ожидания... Инфинит. Оскорбление может... Сейчас, гай, проя, ну компи, блять. Как и метко брошенный камень. Ты вези. Нахуй, что ли? Готовься к бою, скоро твоя очередь. Если ты победишь, ты вернешься Infinite на поле боя, но если проиграешь, на этом твоя битва не закончится. Твоя очередь. А, он сейчас спелла, он сейчас спелла. Разберись с этой сволочью. Бля, с мамой та я сбью, окей. Это скеллит стал, судим? Бля. Эй, писуны, бля. Финти, куда ты бей, бля. Еще не все пропало. Твоя команда может заплатить все, за твои свободы. Пилки хуят, я мифен в госпитале. Я слышу пром. Артем, здорово. Каста сира. По соли. Ну. Стрима. Отмечаю медстанцию. Вакар, пасаци ему стасты, я. Каста сира, бля. Хоф. Каста, бля. А, рекурс какой раз. С ним хелит, ну пизди, короче, не знаю, как это. Спела какая-то, бля. Как это сипа спела, бля. А сирочек кое. Как это сипа спела. Ну, Джаггер, ну, хорошо. Найдем контракт на радио. Та спела какая-то, скатывалась, бля. Как это сипа спела, бля. What the fuck. Пацал, что скал. Мэйди нас. Tuvir. Ko tur jādara, blē? Es dabūju to Milānu. Spēlē, ko viņam... Tas sūts ir. Viņam tik nereāls. Viņam tik nereāls. Līdz fairrates ir. Jā, jā, jā. Tā ceļ, ka viņš ir tagad tam LMG'am. Tas ir jaunāk ciens. Tagad tajam vienkārši fairrates vispār nav.
Nemam not kao plate-u ispar nao. Pokud shop si jade water. Ako to, to spela ili? Ja, to loadout pa nje peta vehicle, skiders, students, ne. Kur ti kta o vehicle visi? Mi slažiš šta di on? Zim te zdarao. Uz to scout ne, jer to je ti. Okej, okej, okej. Здравствуй, зритель. Так что наша задача просто выжить в этом суровом, холодном мире. Тут выбор за вами. Если вы боитесь или вам... Цель задача, да, сами, цел. Bez mana ispir, kvadze je profesional ispir tara, be. A to pjat za otrna, varli to? Vaš sajuznik vozvraćajca v bolj. Ne, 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 ne. Tu load od po njem tim spita vehicle. Ve, ne, vinč slido. Vien, da? Не, здравствуйте, подожди. Команда открыла на вас охоту. Будьте начеку. Основное задание выполнено. Все ящики okay. Снабжения найдены. Окей, Infinite. Infinite там венал, который рычал. Похуй, бля. Курто Infinite boost. А, я плюс, плюс. Снайпа. Мумс капус. Давайте отлоудовать. Мы все нормально спелось? Я сяду за штурвал. Давай вот вот такая. Отмечаю торгов. Знал, где я дал. Так тайцы, ты... По стороне не, я три срай стоит. Я. Все, бей ему, скапа, спетек. Окей, never mind. Сына, клоудо там, ну, ну, ну. Тео, пацо, тари. Kaj gomet kubik naud? Es saku nopirkt, es saku nopirkt. R3, čaļi, R3, čaļi. Jā, jā, bet mums loadot cēm. Ā, ņem, ā, bļā, ņemiet, jebkuj mēs. Pagad nemet no tārā. Bļā. Tu... Ā, mano tevim 5 sotekas vajag. Jā, padam skrien. Man vien, HP. Neku vēl čovak ir no mugur, bļā. Nauda, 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 met vēra. Bļā, no mugur sa pušot, bļā. Ejiet projām no turies, bļā. Paņemam heli, vēl raujam dron. Бля, плакус, бля, мы. Fuck you, на. Понимаем, что это, что это, help, is reaction. Бля, мы, плакус, бля. Найс. Бля, он, бля. Внимание, союзник выполняет авиаудар. Take sure, big teams. Блядь. What the fuck, kas? Kāpēc jūs srēlu, bet zāli? Nu visām pusēm vienkārši atskrēja čaļu. Stadionā kaut kas trīs komplekts. Sējām uz heli. Nu jā, vidū. Tas jau bija pa vēlu. Stadionā bija trīs čaļi. Nu, trīs komandas. Stadionā trīs komandas? Es zinu, ka no ārpus kaut kas bija. No ārpus bija. No kurienes stadionu uzradās tas teams? Bija atbrauc... Nekas tvičā man bija bans, bet tagad streamo YouTube. Nu, atgrējienos no baseina. Ban man uņemšas, nezinu, moš, iešu apakaļ, neiešu, vēl domāju. Nu kādu baseinu vēl? Moš YouTube streamošu, bet... Tur, kur es pacēlu, Petri. Baseins... Baseins ir Storičtonā. Nē, nē, nē. Kas ir pretī Latgalē. Starp Latgalu un Tiltu. Starp Latgalu un Tiltu. Tur ir baseini. Tur, kur ir tas šops. Pa vītām divām mājām. Labi, paldies, jā.
to vienkārši iemērķēšu tagad. Сейчас хорошее время попрактиковаться. Скоро выдвигаемся. Реку, но... Но шея. Следуйте в указанный пункт. Противник Ал. Высаживается в районе операции. Кто-то бассейн салц? При бассейн. Диви. Бассейн. Чья мая. Tas kaut kāds zivju fermas, es pat nezinu, kas tas ir. Es vienkārši zinu, tur ir basai. On. Ok. What the hell, kas tas vispār ir? Tie jau ir basai. Разминка окончена. Ждите отправки в Warzone. Labi, anyway, mums tu ir normāls bēķi, tas te sandwich bija. Milipēs! Davai. Здорово, братья! Вашей позиции приближается газ. Ну, здорово! Не-не, брачка ягай, мастрима. Родной брат, бе. Явнакая, брачка, бе. Что халит, Лацио? Эй, вы с бомбой, я. Так, чуваки, э? А вот и цель, заработал. А вот и цель, заработал. Iemērķē, ja tur otrajā stāvā ir kaut kur. Nu šitie, sarkanā, sarkanā mugurā. Petri. Pagabē. Nē. Mēģin, pirms. Shotguns? Jū, nice. Ej, nākoj, blē. Vēlvien, vēlvien. Blē. Nākoj. Nu, man patronu nav. Tu nebija viens, tu reāli divi skrēji. Starp citu. Pizdēt, blē, kaut kādu huiņu, blē. Во время ожидания можешь потренировать глазомер. Оскорбление может испортить настроение противнику, как и метко брошенный камень. Да тут у нас настоящая драка! Так гулага, кого это? Дух стоит. Приведи себя в порядок, скоро твоя очередь. Чалом варсера, гулага, бить дух стоит. Слушай как следует. Если ты победишь здесь, то вернешься на поле боя. Дух стоит. Хоса. Твоя очередь, солдат. Разберись с этой сволочью. Эй, нахуй, блядь, а. Пиздукама, блядь. Блядь. Эмил шоу, бля. Вертолет против. Как же это телт шоу, бля? Не. No augšas, no kalna, man liekas. Nē, pēc tā telpīt. Cik tas par skvadi ir? Daudz. Movim jintu. Tur čau sa čitiem nespēlē, blē? Al? Nē, diez vai. Nu kā es zināju, blē, tā? Nu? Laimar, kur? Ai. Ko tieši zināji? Nē, nē, tas, kas pretī klimienti jau šāva, blē. Čals atvedoja. Patās, jā. Šitā māja. Abaznačēju punktu maršrūta. Movim jintu. Man pleita nav. Četri, tur. Tagad es viņam mēs dabūtu pleita. Tev riedot vienu.
Okay. Отмечаю броню. Mums tas ir pēdējais. Viņš guļ, bija gulat. Jā. Pagar, ko izcaucu laudautu. Kur šitai izcaucu laudautu? Es domāju, ka mums jātir no šejienes. Mums vienam sanāk naudas, bet šito veiku mēs nevaram ņemt. Jo, es paņemšu šo bonti. Ejam augšā, augšā, kalnā arī ir bontīsts. Nice. Mašīna te ir. Rekurš tautiņ. Dodam, vienkārši turpinam, dot augšā. Būs, būs, nebūs, nebūs. Abaznačēju punktu maršrūtā. Glavnā te šaujās tur mūsē, bļa. No kaut ko, bļa. Gal, ko viņš tur ļoti mēģinieši. Es ņem no muguras uzskriešu. Reku, bauņķiks aizlidoja. Man sūda webs tagad. Bounties ir uz tevi. Vien dabūju, galvenais tevi. Zabūtte. Vnimanie, tirador. Man bija jāla cāra, viņš man blēja šito rocket launcher šāv. Patruļ protivnika. Хлопок. Внимание, тирадор. По крысе. Pēdējais. Ņem vien HP. Lolo. Ieskai būda. Iekšā būda. Nice. Beidzot, man misija izpildīja, blē. Gribas pažģi. Jā, brauc, kvadrā. Redzot, radarā. Kur? Apstājās, nezinu. Blē, snaipo. Fucking hell, kaut kas vēl snaipo no konkurences. Es nezinu no konkurences. Tikko brauc. Отмечаю транспорт противника. Эй, мокша, кал. Трещик, блядь, чё смешно? Кал, на нет, я пошутил. Не туда. На, эй, мокша, кал. Беги, блядь. Конечно же, блядь. Ну, так оно. Кто такой фрексик, блядь? Хочешь забанить тебя? А? Кто ты такой, блядь? Там, все, оклема целая обсокша. Я могу забанить тебя, если хочешь. Es domāju, tur dodam lejā tik. Jep. Tad bontīs priekšā. Valt. Čo tā sauc? Pie mums kaut kur. Skubžī sauc tā spēlē. Aizskrāju tālāk mā. Ok. Jā, šitās mājas. Tev ir šop. Es eju polisā lods vajag. Polisā viens. Ok. Iekšā? Jā. Kuru stāvā nezinu, jā? Otrais malaks. Nē, jumts, jumts. Mīna, pagīdi. Nav jumts. Jumts, jā? Nā. Mīna ir rekur, es nezinu, ko mēs. Viņš ir low. Šo pabeigs to. Viņiem loadout ir. Jep, tāpēc viņš man dabūja. Nā, nu viņi visi četri ir. Blē, piedod, es negribēju, man bez ieroča negribēju pušot, blē. Es kārtībā. Ne. Ai, nākuj, blē. Pizu, blē. Stālis tolka vi, zakončite dielo. Reku, drops, nu. Es nepinu tikai loadout, bro, nokreit. Ai, blē. Приближается газ. Так я перкнул, блядь, ну. Безопасную зону. Ну ко, а кур щиты висит, блядь, на вайрак.
Хорошая работа. Tu kroni ir paņemts viss uzreiz. Domā? Nezinu. Aizie, tā karogas, kaut kur nebūs. Tur nebūs. Viss tādi, labi, labi, izdarīt. Mēģināšu kaut kādu izdarīt. Aizie. Nu labi, sapratu, bē. Bļē, to aiziešu, bļē. Nu, nu, bļē, šo te... Nav utrāds. Labi, bļē. Cilvēki smagajā kubika. Tā drošāk. Bļē, ko naudas būs man, bļē. Augšā čuvaki kaut kur, bļē. Easy money, bļē. Jā, jā, jā. Reku, jau, jau, jā. Paska, šokolādē, visi. Visi, jā, viens. Petros tikai šokolādē iebrauca. Jā, jā, tas jau, pisa, tūne, bļē. Man visi ir, bļē. Jūs kaut kur aizskriet, nomiriet, bļē. Tā man vienkārši, bļē. Lāsties, Petros laiza pirkstus, tu līdz pacels mūs visus, bļē. Jā, bļē. Liek apkrastā, bļē. Nē, nāk. O, nu šo? Vidīvu sev var nopirkt, bļē. Pa karogu, vai? Vidīvu sev arī nopirkt un vēl smēķiem. Prasliedujte v atmēķenu zonu i zašišķēti perimetru. Es domāju, ka tu... Ej tik, vai nē? Nav čo? Nē, tev arī. Ej uz misiju, jā. Ā, paga, nopirkt, moši uz veiklo. Uz veiklo, bet uz veiklo. Ej uz misiju. Nē, uz misiju mēs paši noliks. Uz misiju mēs paši noliks. Nē, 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 nē. Nē, uz misiju. Bļē! Labi, nepēc ar Petro un prātu tikai, jā? Kas man mašīna brauc? Lai domā pats. Petro, ko jāri es visu? Prens, es tevi bērni, nā. Tad, ko man nenošaus no kauna, bļē. Izpildi misiju, un tad visu zveikti. Jā, tad tak var paņemt vēl lūt. Tad tak nekad treku vēl. O, bļē, jā. Oj, bagāres. Nu viss, nu, sen. Jā, bļē, skatēs 100 komandas. Bļē, nākoļš neguļās, bļē. Fuck the fuck. Oj, bļē. Skaties, bļē, atskries, bļē. 100%, bļē. Kaut kas huīni būs, bļē. Kontrakt vypilnien. Razvietdānei naidz. Atzime to veikal. Nu, davai, gazi kā iekšā, ja? Atzime to veikal, bļē. Ar kur ir, ar kur ir? Pizdes. Es domāju, tur nebūs čovaki, bļē. Nē. Easy, Petro. Easy game, Petro. Ahojiet, bļē, es jūs izpirku, bļē. Ko man vēl vajag salāt? Es valdot to tagad. Niko esi, bļē. Esi. Man viena bruņa, man nekad nav vairāk nākā. Jā, umīju. Reku var kaste, bļē, nopirkt. A man jau loadot nevajag, man jau ir loadot, bļē. Es labāk esmu. Paga, te arī nav loadot laikam. Atdod savas visas loadas. Ā, ir lūtos te. Te lūtos ir apē. O, darovo. Uzmanīgi. Darovo, lido viens te. Divai, metamies amā boksem, ne? Man ir lūtos. Aizem, nopisam lūtos, ejam, nopisam lūtos tā. Man ir divi štukas. Vēl bruņas jums sanāks, bļē. Jā, bruņas ir nodrāt. Ko tad, ko jums vajag nopirkt, bļē? Ammo box, ammo box. Iedod man vēl nav. Ammo. Te nākamais ledbrons, bet iedod man vairs nav, tas tikko nomedo. Infinitam reklēvē. Jem, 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 jem. Pērts, bļē, ātrāk. Man viena bruņa tu, ka es neko nevaru padarīt. Armor box nesanāk. Ammo box, 5 štukas sanāk. Ammo box sanāk, taču. Viņš bruņas nopirka, bļē. Kāpēc tu ammo? Tu joko? Tu nopirka armor? Ammo box, bļē, lodas, lodas, bļē. Fuck, dude. Jums jau lūdus nav, bļē. Es aizbrošu sakni klēmeni, paņem. Bļē. Man liekas čisti garmādu vajadzā, man aizbrošu. Bļē. Bļē. Nākā kronu paņemās.
Опять их краудан. Опять их краудан, блядь. Давай, блядь. Клем они. Tu jau baigs braukt, kā? Mēs jau tā ātrāk uzskrien augšā, nekad aizdāk. Blē, tu nolies to mašīnu mīrā, blē, nāpēj. Man pašam astulis lūdus, blē. Neko nevar iedot, blē. Blēs. Viņš ritam pilns pūzes raliņu, nesaprot, ko dara, blē. Viņš jau piedzērās, blē, nāko, blē. Izklausās, izklausās, jā, jā. Blē, cik jau tu izdēr, blē? Ņemiet, nāko, lūdus un neraudiet, blē. Bruņus nav? Reku, bruņus nopērts, vai bruņus? Bruņi nopērts, reku. Braucam, reku, pēc šitā te. Bruņi. Ejam, mums kontram. Jēdā nav. Nopērts bruņus vēl. Davai braucam, vienkārši braucam, paņemsim to. Rekus, dažu. Visu. Laiti. Visu, ejam. Klieman, pagaidi mūs. Blē. Arī braucam. Ar ko jūs braucat? Blē, tu pagad! Kaut kāda pašdarbība notiek, what the fuck? Jūs kaut ko tu reāli čakarējat? Klievani, blē, banu gribi, pagaidi! Blē, banu gribi, blē, reporter! Blē, tu nošaut! Reporter! Reporter! Savu sienu pāršau viņam! Blē, es pāršau savu sienu, man banu būs reiz! Klievani, izgrīdi! O, vēl naudi ir, blē! Jopu man! Vēl naudi ir, blē! Vai es brīnis pēršu sev? Man poku, man vien bruņi tokai. Jūs pēcēt? Visa naudē. Nāk, tev! Kvadra, kvadra! Nā, čurpo! Krapu! Blē! Fuck you, blē! Nelienat pie manis, piebrauc piekšām uz klēmanu. Mājā jau ir! Mājā pie mums otrais stāv! What the fuck? Laukā! Ej, snapa, blē! PRASTA KO DARIET, nākoj, blē! Blē, nu! Vai, Kliman! Prāvs aizbrās uzcel labāk, nākoj! Aiz muguras tev veikals ir tev augšā. Tur vēl no cita leņa tev šāk. Nepacels. Cik jūs divi ir viens šeit? Divi. Vienu es dabūju, otru jūs dabūjot, ka viņš augšā skrēja, ja? Un tad divi palika tur. Nav kādam smauki. Kur viņi ir? Papiko bišu kvairāk, maši senāks mani pacelt ātri. No sācots puses nevaram būt? Nevaram. Jā. Tagad. Kas tas ir, jā? Nezinu, ļuks var. Nevajadzēja man celt, blē. Vajadzēja finisīs. Kur viņi ir? Kaut kur augšā viņi bija. Vajadzēja finisīs celt. Viņi aizskrēja prom. Nav, tu vairāk nav, blē, tur var izspiet, tie finisīs. Nē. Nu, neko tu man celu, vadēju finisi celu. Es vienkārši celu. Steigā stresa. Bezapasnē zona smistīlēs. Našu kontraktu. Kur man ieroči, blē? Nav mana iet, blē. Tā, kur man smaks. Kur es nomiru, blē? Tā ārā nomiru. Man ir savā ierokās. Tā, kur tie puikas ir? Sanāk. Tā, reku finisi. Nesanāk. Nesanāk? Simts vajag. Bļēt. Vai divs? Simt! Arī, ko viņš iev šopā pacēl? Bišu pietru. Viņš tev šopā pacēl. Rekur augšā pie čoku, mašīm nauda būs. Movim jintu. Maši tur patās ir. Tēmā, blē. Patruļ trafīnika. O, izpies papīru, blē, maru. Blēt. Nolaidās. Te augšā nolaidās. Tu viņi man atrausi. Kurā vietā viņi ir? Otrā stāvā mēs redzu, blē. Kur? Kur atreiz stāvā? Kur mēs veikali bijām? Blē, es jau nāk, es varētu nešaudīšu. Paga, kur?
Turku mēs bijām, es izpirku tajā tā pretī mājās, bļē. Tur, bļē. Viņš man snaipera, bļē. Tā nāk, bļē. Ā, redzu, redzu, redzu. Nokoju vienu, nokoju vienu. Nokoju. Atkā man nāk. Nokoju vienu, bļē. Man bruņas nav, bļē. Tu. Mums jābrauc ir. Bļē, es arī nokoju viņu. Sari nokoju, divu nokoju. Ai, nu brauc projām, bļē. Mēs kubik nedabūsim. Nedabūsim, brauc projām, bļē. Es vienu nokoju tur. Kā reka čoks, reka taisa priekšā pie sētas čoks. Downs. Dabūj? Jā. Pizdes. Čia, viņi divi otrā stāvā sēž, bļē. Es varu ieplasot, tā. Otrajā stāvā nav. Un arī viens plēc ir. Blakus mājā viņš bija, viņš bija blakus mājā. Jā, citē mājā. Es vienu te nodaunoju, viņu dabūju? Mucinu čiko. Es dabūju. Jā, ok. Viņi kaut kur uz leju ir. Braucam vienkārši prom. Nokoju tur. Idu tu da. Man liekas, es pēdējies. Viņam selfie cīnīja. Jā, manīš, dzelpinā. Es dabūju. Te gāzi jau? Es skrienu. Downs. Viņš nomirs gāzē. Jo, viņam selfs ir. Snaudas nav. Ā, nu snaudu vienam pie tei. Viņa finisa per starā. Leita nav, ja? Nop, pa nulēm. Nav team vibe skaņas, nav team vibe skaņas. What the hell? Kur? Nu nevar būt. Nogļikoju spēli? Labi, ok, pofikt, tā. Jums ejiet augšā. Dējums bruņas nav, bļa, draugi nav. Jā, jā. Vienīgais. Kur mēs ejam? Ej, tis... Atmičēju targovca. Vai, ejam augšā. Veikal. Zabūtte. Te bija čaļi, vai jā? Kur ir bez tevis? Malači, vai? Vēl brauc. Es. Izpērci, ti finici pērci tārā. Jā, šilts. Kur ti nošā? Viņam viens šilts. Nekur nopirsa bruņas un visi nākai. Dovai cel augšā infinite. Veikals. Jā. Es paņemšu plecs. Kaut par lajā. Tev šauj? Nav. Šauj, jā. Jā. Man nokrakoja. Finiši tu te? Tev ir plecs. Viens. Vai divi? Jā. Vienalga. Neko priekšā, pa labi bija. Pa labi bija. Vien nokoju. Bļēt. Trīs reiz šildā, cel. Vienkārši tam. Cel, necel. Celi. Trīs, četras reiz šildā. Finisi iesprūt kastē, bļē. Tu. Nu, bļēt. Nepaspēj, man nebija plēt. Nevajadzēja celt. Vajadzēja viņus šaut. Nu, bļēt, nomenāt. Bļēt. Tad tas šo... Viņi tur trīs, nē. Ā, viņi tur trīs. Nevajadzīgi celt. Bļēt. Ā, nu viņi bija četri. Nā jā. Bļēt. Nulu kili, bļēt. Jā, panāra. Miņoju pozīciju. Davai tu, sāki. Kas tur gauna? Labi, es pārēc. Labi, mēs. Davai. Jā, spēlē. Kur nespēlēs? Kur tu iesi? Davai, padīnim tevi na nāk! Kas notiek? Galvenais, ka pilnībā visi ir ar šild pa nulēm. Alpa tu vēl on būs vēlāk kaut kad? Baigi ilgi, nē, man rīt no rīta jāiet uz darbu, es paņemu overtime. Kā man kaut kāds divas stundas reāli laiks droši vien būs, varbūt trīs. Okei, feels bad. Kur tu iesi, Finiči? Tas bēd, man. Jo, tu zini, kāds ir. Zināma sajūta. Nē, nu, nē, es jau paņēmu pats overtime. Tur vienkārši easy money. Es aizēju atsēdēt, papļāpāt un... Nu, es jau vienos esmu mājās. Svētdienas tur dubultā maksā. Es tur pa lielam nekā nav ko darīt. Jā, man ar tādi prikali ir manā darbā. Šo tad, bet ne tagad. Kur tu iesi, Finiči, tagad? Ko? Mhm, ne, mums visu laiku ir
Sveidenā sirds. Bļēs, nomotots atbija, bļēs, nākai. Finici, kur tu iesi? Finici, kur tu iesi? Nespēlēs vairāk? Viņš būs mat augšā. Ko? Man ar... Viņš būs mat augšā. Jā, man jāuz. Man nedaudz čāls, bet diemžēl. Līdz tu spēlsim tāpat nemiķi. Labi, bļēs, laikam sarbēgšu trīmot, nākai. Pēc, cik jums ir? Jums tēt 11, ja? Blē, jā. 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 Blē, iepriekš bija 3 stundas starpā, tagad 2 tikai. Iepriekš man bija, cipa, ja man būtu tagad 9, jums būtu 12. Jau. Ā, tagad... Slandē savādā kaut kā? Es īsti. Ā, jūs pulkstengaņ jau, ka negriežat, ne? Vai kaut kas tāds? It kā neesmu griezis šo, jā. Nu jā, tas tāpēc. Mēs jau kad kādu oktobrī griezām pulksteni uz stundu uz atpakaļ, malē. Ne, vai uz priekšu. Aiz, atceru, uz priekšu vai uz atpakaļ. Nē, tie čaļi arī vinnēja. Labi, tie kāds puikas, ja kas rīt. Davai. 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 Ko jūs darīsiet? Iesim droši vien tajā Snapa Ričī custom. Jā, Snapa Ričī custom spēlē. Davai, jā, viņi tikko palaid labi. Davai, maucam. Davai, maucam kubik, davai. Davai, bet nu. Pohvien, bet. Let's go, let's go. Tā ir finici, blēd, lai iet nahuj. Oj, piedodies, no. Ejam, kurā lobby iesam mēs? Kur iesam? Tu līd, paga, manu... Kāpēc es nevaru nolīvot šito game? Man jāstāsta sen... ...movies. Jāpagaid, karoči, ka man ļaus. Ā, moši tāpēc, ka mums viens... Nē, nē, var, jūs varat... Jūs varat iet, es reku var iet pēc savējiem. Nē, nē, nē. Nē, nāc šurp, davai. Mēs to nedzenam. Tajam iekšā. Tev vispār prom nedzenam. Tā. Kurā iet? Desmitējiem. Mēs esam astotējiem. Ā, astotējiem. Tā, join game, davai astotējiem, visi astotējiem. Blēs, izgāja ārā, naka, blēs, fuck you. Viņa paspēs ienākt vēl. Kroči, squad 8. Es tagad pamēģināšu to XM4 un Raiteku. Kas nozīmē tu? Raiteku? Nu skaties, jā. Kāda zona iekrīt. Ja iekrīt savādāk zonu, kur nav klajuma, tu, nu te neņem Raiteku. Jū, jā, sustacīšu un garšo tu laudot. Jā, kur tas man... O, kubiks ir, viss ir. Tā, tagad... kas vēl ir? 32 kurni. Es nevaru es šitajā... Nevaru custom atrast savu skinu to jauno, ko es tagad spēlēju. What the fuck, bļe, viņš nav, bļe? What the fuck? Ir, tu atrod to operatoru, kuram tu to skinu nopirku un uzliec X, ķip uzspied. Nu es zinu, es viņu nevaru atrast, bļe. Viņš tur nav? Nav. Jābūt bija. Nav, bļe. What the fuck? Viņa un toču nav atverta, bļe. Nav viņam, bļe. Saprot, visi... Kastumā aiz... Ā, ir, blē. X, ir. Nu, o. X. Ir kontakts, jā? Jā, jā. Blēt, net jop vai mēt, blēt. Ko es redzēju? Viņu palaid garam. What the fuck? Kurš tu vēl spēlē? Galvenais, ka Sniper Ričīs iepriekšējo taisīja Plunderi. Viņš netaisīja Battle Royale. Vai tu mēs tieši Plunderi izlaidām, ja? Jā. Labi. Tas ir tas, ko tu Petrov pirms customiem spēlēji. Kā saglabāt? A kā izmanīt? Ja tu izvēlēs? Kā izvēlēs? Ja tu izvēlēs? R? Vajadzēja, ko tu spies vajadzēja? Vienkārši uzspied uz viņā peles klikšķi. Bļē, man ir... Nostāpuši. Es spiežu un nekujā neimainās. Ā, viņš atumā. Viņam jāparādās dzeltenam aplītim. Dzeltenam aplītim jāparādās. Nerādās, ak viņš ielēdz. Es nozīmē, ka tu viņas izvēlējies. Es nezinu, tas Ričī, tu viņš aicina tur, kas PlayStation spēlē. Nu. Sveiki, no neimi. Sveiki, sveiki. Kā tev iet? Es tiltēt ļoti. Pagai.
Nu, no, otu Petron labāk nekā te vietā, tad... A zinā, ko šitie, blē, tur šitie... Infinity aizgāja pie masa, hapuka guru, blē. Ah, blē, pipels, nāku, blē. Blēt, Infinity aiz... Blēt! Blēt, es gribēju pie viņas iet, blēt! Blēt, viņš aizgāja pie viņiem, blēt! Uzrakst viņam dusmīgu vēstu, Petro. Kas te notiek, blēt? What the fuck? Blēt! A tas tāpēc gribēt spēlēt? Uzvara būs? Būs, skaties. Uzvara būs, Petro? O, oh, kaut kas ir, es izdevu, man... Loki, jā, viņš taisīs jaunu lobby, kaut kas tur notikās. Pagiet, tu neik bija iepriekšējā, kad taisīja to plandaru? Es biju, blē. Kas tur bija? Nu, blē, tu naudu skraidīju, naudu, labi. Nu, jā. Dalba jums. Skraidīju, blē, pa visu mapi. Galvenais jau, ka nav cilvēki. Viņš uztaisīja to, ko naudu lasīja, tipa, jā, to? Jā. Iepriekšējā, jā. Jā. Piektais, nu, sko. Iepriekšējā. Ko jūs... Nu, otiņš palaid nākamā lobby. Jā. Mēs neko tūlīt mauksim customs. A tu mums gribēt... ir, Dream mums ir Dream Teams. Squad 5. Dream Teams? Jā, Niks, mēs šodien ar Petro spēlē. Tu meklē citus, jā? Regu parka, es arī spēlē. Uzmetēs. Tu var redzēt. Blē, tu nemāk šaut, blēt. Nāk, vai tu daudz dēļ atšau, blēt. Es nevaru iebraukt kliemeni. Kurā brīdī mēs notriecām Petro? Petro saka, ka mēs viņu notriecām. Man tā teica, es nezinu, kas notrieca, blē. Ne, kurā brīdī? Ne, nezinu, nebija, blē, nu huizi, blē. Cerī par to pašu, es nevaru iebraukt. Nu. O. Neviens brīdis tāds bijis. Man arī tā šķiet. Vienīgais, kur... Pastiec kāds glamūrais viens baltā, tērpā atnāk. Jā, jā, joki mazi, vē. Tagad... Šlipsi tik pietrūks, veči. Stream snipos, blē, nākai. Jū. Jau reku baltais, tas Petro, šano, šano. Jā, saka jau, jā? Jā, tam... jā, visi... Ir jau, blē. Tu lai būs. Ir jau saka, cipa, nākai. Kāds tev dīlēs? Tev liels dīlēs? Nav, bļa, dīlēt snākai. O, labi, Rubī Petriņa stream iekšā. Jā, bļa. Pagā. Man te vajadzēja ieroči nomainīt, bļa. Es te par nepareiz uztaisīju. Nu, Petro, gatavs nošot tevi rīt? Nošošos tevi rīt. Jā, davai. Bikšāvēt, bļa. Kā, bļa, trablē? Man, karoči, viss skinus vajag baltā krāsā, blē. Kāpēc? Tāpēc, ka man balts čuvaks, blē. Bet tas balto tagad pa gabalu varēs redzēt. Pohuj, blē. Es nebaidos, nā. Tu nebaidies? Nē. Oj, blē, no balta kāda to, kur no balta nekujā nevar redzēt, blē. Var, nevar redzēt. Kā nevar redzēt? Zona beigsies tur kalnos pie militāri būs zebis. Tur viss sniegā. Sniegā, blē, gulēšu nākājies. Guļ, blē, sniegā nākā. Kupanā guļ viens, blē. Stobris tik ārā spīd, blē. Tur vairāk redzēs, ka tev tur sarkan zaiž, tur, blē, gaiši, blē, kas tur vēl, blē. Nākā, dzeltan, blē, kaut kāda, blē. Šitie balti tā reta var redzēt, blē. Jā, viņi varēja, blē, to melnu uztaisīt vairāk, blē. Vienu melnu, vienu baltu uztaisīt varēja tā. O, ko tu tur nopirkt? Skin nopirkt. Vienkārši baltu vai kaut kādu pati? Nezinu. Pras viņam. Tāds jau uzdevums, tāds jau mērķis bija. Petro? Davai, Petro, kur tiekamies? Разминка окончена. Пора браться за дело.
dzirdiet man tagad? Jo. Jā, jā, dzird. Nē, prasi, blē. Snapik zaibāju iedomus paspēlēt normāli, blē. Kā nav interesanti? Kur, davai jūs tur komandai. Королевская битва. Обнаружен контракт мародер. Поищи трофейное снаряжение. Кто на факту, без стримс на фронт. На бед, без войс снайпер. Я, как бы, да. Слабо на садин. Давай, давай, бля. Sadarbība. Viņš ieradza man skinu, tāpēc, blē. Viņš jau zina, kur lido jau, blē. Man jau dalaids nav, Akup, blē. Davai. Es tev laipu parādam durvis, veču. Nākamās. Neredzēju. Pabūtās. Es netikaušu. Kīzi. Mums krējums, kvats nolac. Ваш союзник отправился в ГУЛАГ. Там он будет сражаться за право вернуться в бой. Еще, блядь, Креймс, нема. Прицельно бьют, сволочи. Чао, Драус, блядь. Револвер, ну, блин. Пойдем. Ваш союзник возвращается в бой. Ждите. Что? Lonely Wolves. Лосо. Добой. Найс. Мне маг Дессинер. Есть лад лая. Скатай сообща, скатай сообща, лог. Найс! Найс! Зиедве! Пиедве! Петрос, лайз пиркстас бе, аткал, из картива! Креймстас бе, бле! Не, ja, так бе! Набакс, бле! Влецейс, бле! Поманим, найс! Салат, блюдо, иркстас! Я, бле! Ваш союзник возвращается в бой, ждите! Обнаружен ящик снабжения, заберите его! Ну, спецлава дал, зразнился. Давай, давай. Nē, te ir čals. Op. Ir prieks tevi zināt. Smašu, ka tu aizskrē, prom. Nad nami vražas. Jā, varat lūdzu palīdzēt. Ļoti lūdzu. Kaut kur manā aiz muguras ir. Ā! Reku šīte. Abadnešēju punktu maršrūta. Sanāks, nesanāks. Es nezinu, es tev ap to. Raiziet, blē. Saiskrēt. O, man jau šauj, blē. Fuck you, nahoj. Man ieraudzīja, blē. Viņiem visiem laudāt, ko mēs tur palīdzēsim. Vai ne? Nē, viņi... Blē, man jau... Blē. Man hujārīt, nahoj, kāds. Jaukšā tur ir garažā. Пошёл нахуй, блядь! Сука, со пистолет! Ман... Сейчас стелка нахуй. Тас, блядь, это за пистол сам её, блядь. Это ГУЛАГ. Выживи, чтобы вернуться на фронт. Смирно, скоро ты выйдешь отсюда. Таскан Кова, блядь, садимся саут. Виждин... Nevedama. Čuvok, nāk čuvok! Kur? Divatā pie manis. Nu, loadout. Aktīvnēja zašīta ustanovlina! Парке, на вас вся надежда. Бля, Мадыга, собачь, что за бля. Если ты победишь здесь, ты вернешься на поле боя. Но если наш проиграешь, суд, только было долго. Покрейся. Ко, бля! Разберись с этой сволочью. Паркер, блядь, сосать, блядь! Сосать, блядь, Паркер, блядь! На этот раз враг победил. Сука. Но мы еще вернемся, фак, чтобы бля. Довести дело до конца. Блядь. Еще один луд, я письман. Подтверждаю, посылка с деньгами. Сука.
Sneperičīs. Viņam paskats. Uj, labs. Jūsi, blē. Asiņš? Ar stopping raundi, okay. Malai. Ņem arī tāds. Normāli šī iepisīja. Bet nē, normālīgi, viņus no augšu nolaizeroja. Parker es nodaunoju, un tad tur ir krauti. Parker es man gulakā, blē, nošāva, blē. Es laimies. Nūbaks, blē, shotguns, blē. Nūbaks, Parkers, blē! Žēl, ka viņš man nedzird, blē. Nāktu, jā, rip, rip! Yes, yes, yes! Parkers, blē, nošāva? Jā, ir atkal šotī, jā, jā, šotī dabūj. Nūbaks, blē. Pratīšīk v dvižēnī! Jā, idu tūdā. Здесь есть транспорт. Уй. Цель помечена. В атаку. Идем, пора в безопасную зону. Броня. Vai tas šito skinu labāk ņem, tas bija kā smukāks. Es nopirku to, ka to, blēd, to gaišo, blēd, nopirku, nu to. Ierocim vai ir ties čūkam? Ne, visiem tiem nopirku. Nu, komanda skinu snāpēj. Zika, ka feizi ir tie, vai tas šitā paņemšu. Man izskatās, ka šitās cildīgā tur izskatās labāks. To, ko es nopirku, baigi gaišu viņš ir, baigi. Tāds. Abi, labi. Nu, es viņus jau nav neizmanto, bet... Есть контакт! Есть контакт! Ладно, патрис, как Next Access, я с погодам. Я? Патрис, да, да. Ерочи, бэ. Tas krovos, krovos hadnīs tik insane ir ar snaiperu. Tā krovos hadnīs? Jā, viņš labi spēlē. Viņš ar snaiperu nereāli. Ar zilo, kārī, ka no kaut 150 metri. Bet viņš ar kaut, kād, ar kaut kādiem citiem kopā šodien spēlēja? Viņš spēlēja ar, sākumā ar Niku, Nika F un vēl kaut kādu čūbīti. Tad viņš pēc tam ar kaut kādiem citiem atkal spēlēja un tagad viņš Parker spēlē. Spectatorē viņu. Skatos, ka rauž žadnē, jā. Oi! Opa, šķirbu, lai snapo. Te pa šķirbu ar snapo smuk. Jū, tur var tādu play uztaisīt. Viņš tā arī darīs, es jau jūtu, jā, jā, jā. Atpakaļ pakāpies veču. Nē, šitā labāk. Jū. Viņš redzēja, ka viņš to šķirba. Viņš palūrēja jau.
Vai tad, ja? Mhm. A divi nezinu. Tur? Nezinu. Apgūlās. Mākas, ja būtu HDRs un ar šito ten... Ja man liekas, turpat ar šito ten var nošaut. Viņš redz tik tur augšā pīko. Viņš kā tur fajto? Nē. Itāļi. Itāļi. Vēl mēs tur pa labi. Tie trīs itāļi. Šī ceļtēt augšā. Mīnus ripuls. Paldies tev. Vēl kā tev. Parkers ar savu shotgun. Ai. Oh! Sniper Riči nošāva. Viņš bija ar pistoli. Viņš varēja Parkeru piebeigt. Bet Krovas žadnīs atskrēja. Tā spēja atskrēt. Jā, jā. Apskaņa viens neaiztiek no sāne vispār. Divi vai viens. Ja divi soliņi, jā. Divi vai divi. Jā. Pret itāļiem. Es domāju, viņi var ritīt. Ja viņi šite nosēdātu šajā ten... Nē, jā. Augšā gaņā. Nē. Itāļa. Ok, šis viens pats pal. Viņam zona. Jū. Tā. Ieroči gan viņam tā paša, ka man liekas ir. Pēdējā trīs kubiki tad būs. Viņu nevarējāt pacelt. Ko tu nevarēji? Mums jau laudot nebija. Mums jau nebija laudot, mums uznāca ar savu laudot. Es nopiks, ko tur konsolē. Jā. Ko tu konsoles plējies ar izdarīt? Apsties Aiden streams, arī Mutex, tu redzēs, ko ar konsolu var izdarīt. Bē, viņi uz kompija spēlē nedies. Tu joystick? Viņam bija jaudīgāks. Nu jā, joysticku, bet vien uz kompija. Nu, bet tu joystick? Tu var pamācīties, kā iemes izlietot. Jā. Viņam tu atsūti man linku, aiziešu šodien vai rīt atsūšās. Iedošu. Jā, Žieriks, ja domā, how to use aim assist for beginners. Taisnība. Ok, Kubik, tu būs lobijs. Nā, reka ir jau lobijs. Pieci. Ko es tur, blē, atšāvu? Wolfa, lolo, atšāvu, ka vēl krēma atšāvu, blē, izi, blē. Ko tu rādi? Ko, blē, nā? Atšāvējis Petro? Blē, ko tu tiesi točin, blē? Kas tu neredzēji, Niks? What the f... Es apsties streamā. Blē, es nošāvu abus, blē, iepamēt. Nu, bakas... Juhu, jā! Petros MVP? Petro player, Petros. Un tad Parkers atnāca uz TV station ar savu uguņojošo šoti. Tinto uguņojošo ar Mach 10 var iznest. Jā, tak. Sūt tādu, ka Mach 10 nebija vecīt. Jā. Nu, es galvenais atšāvu krējumu ir šito Lonelufu, bē. Šī nubukas nāk, abus. Es tevi sašāvu. Nu, un tev šāra, bļē, sanā, nebūtu, bļē. Nē, ko tu dirzi, Petri, kas te galīgi pāršāvu savu galā? Es dirzēju, ka tu gaidi! Nedirzi! Pāršāvu, es nebija gatavs. Tu biji gatavs! Es izgājām stāju, es tevi redzēju, tu mani redzēji, nedirzi. Nu, es dirzēju tevi, bļē, es gribēju, možu uzpušot, nu, kaut kāds nubaks tur, bļē, kā tipa, nāk, kā tu, rei. Paveicās tev, bļē, biškiņ.
Jā, ko tad dirsi, kur reiz tevi izbāšu? Es teju, kur reiz tevi izbāšu. Jā, davai. Apārkris ar shotgun, es viņam iebāzīšu kaut kur citur. Brieži viņam tīgli, viņš man iepies galvā, blē. What the fuck, blē. Mācās vairāk. Pētīk, mācās vairāk. Kudots taps priekšē? Spavnīcer, blē. Možu, ka tumšāk man uzlik, blē. Kas Petro, miegs nāk jau? Nē, blē. Tu tāds aizmidzis izklausies. Nē, mazā šādi. Šāk uzlik. Petrovam vajag hype. Nevajag guļošo streamu uztaisīt. Savākt pīķi. Jā, 5 miljoni, ne. Taisies, es kā krāku. Jau padalu. Kā krāku. Petros, pastiekies. Petros sponsorē šito denās ar savu denams. Ar denās čipsiem pat. Rūdz, pastiekies. Pohuļ, nu, ko es man žēl, ne? Drīz jau top šitas, top miljonārs Petro. Visiem varēs mums nodonētot visu. Jā. Es savu enerģisku dzēriņu daži atdodu, blē. No. Pašam nav ko dzert vairs. Nē, mēs viņus nedzeru, blē. Man prost stāv viens, blē. Piedāvāju pagaidām, blē. Bez tā tur būs moši pēc jaunāk gada, kad viņš teica saiti uzsaist. Moši pēc tur sarunās ar vienu. Moši būs labāk, moši. Konsoru. Jā. O, visi jāsāk gatavoties. Nu, tur ir... Aim assist jāies, lai... Tur vajag sistēmu tā taisīt, es domāju, lai nebūtu, lai vairāk piedalītis, vajag taisīt apmēram, o tu, lai vienu paši tie komandu spēlēt, lai nebūtu tā kā randomiem, saprotiet, nu, saprotiet, tas jau tā ir vieglāk, es domāju, tas labāk būtu. Apmēram, tur snapings, masi, kaut kādi vēl viens čovaki, viss nav. Jā, tā būtu viegli. Jā, tad, jā. Lai tur nelēkāt uz vienu skvādu, uz otru, bet viss nav. Tas ir, jā, diezgan. Šā tad ir interesanti papļāpāt dažādiem cilvēkiem. Nu. Jā, bet, nu. Nu, nē. Jā, jau tā, ko uz biksēm spēlē. Nē, nu, tad būs nopietni balvas būs. Nu, jā. Ja pa balvām, tad. Jā, gatavoties, jāieslēt. A, man pagājušajā gameā, tipa iepriekšējā, nebija koki un krūmus man nerādīja. Aha, rekas atklājās. Parunā vēl ar Niku. Vēl kaut ko izstāstīs. Nav kaut ko izstāstīt. Koki pasūtā. Jā. Nocirti, jā? Ja? Apcirvīt. Privedite sebe v porядок, мы скоро начнём. Паркер, бля, умер, бля. Es itāli tikko samalu kotletēs. Fresh, garo. Ha, Rob the Beam, man izdomāju uzspēlēt, okei. Sesdienā rukā, ja? Līdz vēlēj naktī. Kur lidoja? Ko vajag, to vajag. Mēs... Lidojam uz... A, kā mums to pašu vietu? A, nē. Kur mēs lecām? Zongāriem domā? Tīvī. Davai, lecam zongāriem. Mēs tīvījā pirmīt lecām. Kraļevskajai bitvā. Flash, slo. Slieduju uz točku. Mēs varam pagaidīt zilcienā aizlidot. Dabūt piķi. Tad... Man lidojam zangārā. Es zinu, kas lidos vēl. Zinu, kas lidos masa? Viņi lidos arī uz to vietu, bet... Tu jāiznes viņu vietu. Nav nevienu, blē? Nav nevienu. Palāk, nav vienu. Vaša glavnāja zadāča – ubīt ich всех.
ступеня. Здесь снайперская винтовка. Винтов, блядь, что ли? Visi tur nolic gan jau dviņos. Gan jā. Stot loadiem sanāks. Jā. Sanāks. Tu spēlēji vēl tev jauniem ieročiem tev? Nē? Arpa. Nu tie. Es kapā, jā. Bet tikai ar Mag 10. To... Bet, ja jāras ņemu, ķipa kilo. Man jau nav 10-4. Davai, sēd. Ēm uz pupiem. Pagaļ. Ko tev? Esmu šnaudu? Mācam uz loadout, es domāju. Un tad mācam. Co, es loadout, tad sākumā, jā. Ir čovjek pa labi, redzēji? Kartā. Jā, jā, iezīmējies. Šeltronu, kā senāk sēž, laikam. Tas. Es nezinu, te jāņem Raitex, vai nē? Es domāju, kas tā kā ir. Te it kā varbūt, varbūt, nevar būt. Es jau to. Es ņemšu. Davai. Paskaties, tu ito te gāri. Bozni, paldies. Čau, draugs. Bļēc. Krem. Mums vajag veikalu, mums vajag veikalu. Nolaidās, nolaidās te priekšā. Au. Mums te nolaidās. Jā, šitā. Ghost. Iekš Eltronka? Jā, te atnāca. Nolaidās. Eltronka neredzējām, večuk. Lejā. Viņš augšā uz jumta. Te. Nav uz jumta, esmu uz jumta. Ok, es kāpju arī. Te patās pie džipa, te patās. Jā, man nostupoja. Sēpi tās. Es rāpošu vajā. No kur es tev nostupoja? Nē. No mašīnas. Nu... Ar to es dabūju? No šajienas. Apazvēčēju punktu maršrūtu. Sinovāc. Atstāj. Kā. Kaut kur no Salto Est ir vēl. Salto Est. Jebuāj. Bet kubiks vai to? Viens bija. Dabūj? Jā, dabūj. Ok. Jebūj. Blin, to veikalu riskanta, ne? Mums kā vajag. Vēl viens kaut kas ir, ne? Kas to dar tagad? Ko tieši? Mēs uz jums esam. Jebūj. Kas notiekās? Es darau, paldies. Es tikā nedzirdu. Ok. Tā Klevans skenums to veikalu mēģinam. Priblīžējica vražas pasaulē. Ako ir lako, tas pats jau. Kur? Marks? Blē, no kur jau? Man nosnetoja. No kur jau? Airstrikes. Mūts. Nā, nu tas turiņ. Es domāju, kā tam man atsnaipoja. Tas ir sen snaipers. Ваш союзник отправился в ГУЛАГ. Ты варить домой? Ты не врешь? Право вернуться в бой. Ваш союзник в ГУЛАГе. Если он выживет, сможет вернуться в бой. Хуй это? Над нами вражеские ППЛА. Мы стоим, а ты ксим блейтара. А мани файт. Блядь, да стой ты, стрим снайпер, блядь. Fuck you, blēd, šķi pat citu šāvēs izskrēja par... Fuck you, blēd! Blēd! Es viņu neredzēju, nāk, es domāju, šai žoga, blēd! Sēc te ažidējuši svoju očeriģi, gatavsie! Načalo boja! Kur? Pakā ždjot, možeš kāk sliedot vybranīt... Es nerozēju. Es nesapa, kur te kreisi... O, es vienēju. A, man palaid atpakaļ? Man arī palaid atpakaļ. Es lecu uz jumta, elektronu tik atpakaļ. Es lecu atpakaļ. Tur čovaki bija, jau. O, mugrā! Pat jau. Nā, viņš nav uz jumta, viņš nav uz jumta. Patās, te tu viņš ir. Tev plēt nav, ko man ir? Aha, es kaut ko dabūju. Dabūju. Ok. Šlējā.
Bairāki. Nāk augšā, nāk augšā, skaties traps. Jā, Parkers. A, ir jau augšā! Viņš jau augšā uzskrēja. Остались только вы. Закончите дело. Вот трэпс тобо я скатас. Я рокша дил габал. Его стур. О, бля. Tu, blēd! Nu, nezinu, neticu, blēd! Zaibališ, nākoj! Blēd! Es viņu neticu viņam, blēd! Fuck you, blēd! Blēd! Nāk, nu, labi! Viņš labi spēlē. Nu, nezinu, blēd. Viņš labi spēlē. Nu, nezinu, blēd. Suka, blēd! Nu, blēd, jā, pieram, blēd. Simp! Robis, čau, Arta Zdarova, Gustav Zdarova. Vonzi, paldies pa 30 evriki. Oj, ne, pa evriki, paldies. Ja pod obstrelom! Tas pistols tik stiprs, what the fuck? Vienkārši, čau. Nu, viņi nav stiprs, šis spēlē 24... 7. Viņš, blēj, div... Saprotiet, tu paņem ieroci vienu, i, blēj, snaiperi, i spēlē katru reizi, blēj. I tev būs arī viņš labs, blēj. Saprotiet, tu viņu pierads, blēj, viss nākai. Jā, jā. Saprotiet. Tu, blēj, saprotiet, es tagad M-ku spēlē, bet viņš ahojena man patīk, jā, i kāriku, blēj. Kad man kāriks ir, tad ir M-ka, tad vispārīgi, es vienmēr spēlēju viņiem tikai. Saprotiet. A tu pierasa vienu ieros, otru spēlē. Viņam nav gadījumā. Ko? Viņam nav gadījumā konsola? Pēc tā kā viņš tēmē. Es nezinu, kas viņam. Kāds konsola šo? Līd paskatīšos. Skrūv žurnās. Un 11 kilo ir. Astālis četveru vajag. Jā, bet viņš konsola spēlē vai uz PC? Līd pateikšu. Tā, krāv. Robis atmiņš. Viņš man liekas ir uz PC. Nu atkal neuz. PC, jā. Viņam 2KD ir. Nop. Īpaši tā daudz nav, bļēk, 2KD. Robis atmiņ. Nu tas ir nav. Un tas ir nav daudz 2KD, bļēk. Lai labi spēlēt, bļēk, nākot, saprotiet? Nu jā, labi. Nu nav tas daudz, bļēk. 3, bļēk, tad nākot. Div, tas nav labi. Nu viņam ir SPR arī otrajā vietā kilos. Zona atmiečina, vizavāju udar. Ok. Kā jums to kilu ieskatīt? GG's? Sieš bezapasnej zonai. Maybe easy. Normāli Parkers ceļu uzvaras te. Jā, jā. Atradis the best. Nu. Trijā. Jā, čitar, blē. Zajibalt. Petri, tā bija kāds sajūts. Kā sajūts, tu čito. Parker, tā komandā čitars, nāko, blē. Jā. Ko, blē? Blē, jā. Petri, spēlē piemācies. Juhu, jāsie, blē. Tu man tak tikai... Tegu man tikai... Čitar, kā zašot noči. Он сказал то, что я чизер. Они сказали, они все говорят, что я чизер. Бля. Угу. Читер, бля. Габи Петров. Избалди. Избалди, избалди. Лаби, весь окей. Лаби. Емацаш, бля. Как ты свою там бия? Веса карты, бля. Похуй, бля. Пектайс. Пак. Бойс дивот, юсей три это спелет? Nē, nē, nē. Tev jānāk piektajā skvadā. Nē, nu var iet snapik spēlēt, brej, jāpamēr. Spēlēt, viņš ir skatībā. Viņš tik tā ienāk pakacināt. Tā tik ieja parunāties. Tāpat man šodien vairs neiet.
Šodien, nav šodien mana diena. Daivis daro. Tu normāli iet. Nē, nu tu var iet, blē, spēlēt nākai, nu. Kur ir, blē, viņš? Viņš jau nemetas neredzēja kodā, blē, vai kur? Čielik! Tā, pagad. Ielik, ielik. Rekti patās ir, tajā Discordā ielic. Kurā viņš ielic, blēs, viņa neredzinā. 18 plus tajā Butleru jāls, ķipa. Es nevaru tā recent players. Ko viņš meklē? Pievienoties. Ā, ņem invite. Nāc, ar invite tad. Jā, jā, izi, blē. Ko izi? Nē, man raks šitas, blē. Kravoj hardni, blē. Šāra, blē. No names kaut kāds, tad? Jā, man pokoj. Petri, kas ir? Nē, nē, es kā te būtu. Nē, vienalga. Ai, blē, rīta pēdējā brīvdiena, blē, pēc tam jāstrādā, nākai. Oši. Jāstrādā, pareizi, Petru. Vai jāstrādā? 26 cilvēki tikai. Nē, tur vēl. Kur tad tik? Raivo, kas ir? Oi, jaukčik, nokrīt. 24. Bija 21 un tagad 26, vai? Jā, jā, jā. Normāli krītās. Nu, klīva man ir rīt jau armants, laikam, back, jā? Cik saprotu. Gan jau. Elizabeth armija? Aha. Elizabeth armija, bet čau, Elizabeth. Baby. Приведите себя в порядок, мы скоро начнем. Это бы егайся тогда стрима, бэй. А то дал на еще гоу страдает, у нас имя тут тур пьется, как она отнаца, зиня бы это. Не, не, чекай, что это коням? Элизабет. Конч не рад, я главный. Эдгар, чао. Ты лайком так, где бишь пьется, тот. Приближается вражеский солдат. Tie paši izmaņa, izņemot tu. A ko viņi neraks salas, bet pakaļ viņi ir mani modelātāji, nav. Nu jāsna. Armija. Ko viņi neraks kautrējās? Pakaļ viņi jau bija. Kurējiem? Man vienalga, blē, lidojam, blē, pakaļ. Elizabeth, jāspēc gau duci, bē. Kādāt? Es alfa gau alfa gau pozīciju, bē. Man nedzird? Nā, tagad dzird, jā? Jā, lido, bē, tur tur nā. Būs daudz cilvēki nekad. Pareizi, bē, viss ir pa lidmašīm. Viņi jau var gribēt, bet dabūt šu ņes. There we go. Vražaskajā komanda atkrila nav... Ej viņam. Šeit čuvaks oranžē nolaidās. Lē, man nav ieruči. Kas? Man arī nav pagaidām. Čirekšā tā ledmašina. Oranžē? Nav, viņš vilciens. Viņš ir uz vilcienu. Nē, tikko nolaidās, redzē. Viņš ir uz vilcienu. Jā. Bet kaut kur tev viņš ir? Nav uz vilcienu, blē. Es teimēju uz vilcienu, es teiktu, es tiku uz vilcienu. Jā, kubiku, ā, man jau snaipo, blē. Snaiper, blē, pro, blē. Reik, te patās mums ir. Mums te patās ir čuvaks, kur bontīs. Man... Nu, jā. Viņš te... Mojim jintu. Nē. Krakots. Es draugu, blē. Ваш союзник отправился в ГУЛАГ. Там он будет сражаться за право вернуться в... Ваш союзник... Viņš bija tajā ļotenē, Līman, kuris tev rādīja uz oranžu. Nu labi, viņš tur bija. Vam atpravlena pasilka... Saki, nav, es gāju nākamā šaut.
Nē, es neteicu, ka nav. Labi. Tā. Tu esi citā gulagā laikam. Nē, mēs esam vienam. Nākho, blē. Nā, rekurs redz tam. Blē, jūs aizpistaties, nākho, blē, manu... Стримстам, что это, бля? Вернуться на поле боя. Во время ожидания можешь покрасит, покрасит. Скажи пару ласковых или разберёшь метко брошенным камнем. Сейчас ты ожидаешь своей очереди. Готовься. Ещё этот ко покрасит, ко покрасит. Зовут на автобус. Палави, палави, палави. Гайс, палави. Найс. То есть, тик, тик. Роберт, здорово. Es nezinu, varētu, bet slautāju darīt. Boja načinājās! Skoro tvojā očerīt, gatavsē! Viņš šaudās. Nu, maļā, viņš tik ilgi nostanājis jau bija kur. Forši, forši vienkārši. Pagaļ. Kā tas stands tā strādās? Klusa, klusa! Vrēmē zaslužīt svoju svobodu, bojēts! Ну, ну бля. Бля, с катым шарем, бля. Вейца с тем, бля, это. Свободная наличность. Они могут заплатить за твое возвращение. Нахуй, бля. Игорь, твой скин звекал. Как шарем, бля, вейца с человеком, бля, не сопрото, бля. Dropali dot, ar ne? Jā. Jā. Tur viss atšāvāt šo tagad, bļē. Šajā angarā uzreiz skriet, tur būs lots. Un te čoks tieši uz dropa čoks. Bļē. Spriena. Kur viņš ir? Tur. Čieskrēja iekšā. Čiekšā ir, tagad vidi. Nezinu, cik HP, bet nā, teisim daudz. Kur, kur, kur? Šeit, krakoju, esi krakoju. Vēl viens, bļā viens. Man ieruši nav, bļē, ja pistoli, bļē. Ā, bļē, tur jau. Обнаружен ящик с припасами. Отмечаю координаты. Ну как ты станешь лучше билду? Лапа под себя нос тянуй. Кубик мульти, короче. Ты фулл сквацер. Над нами вражеский бабла. Покрайся, покрайся. Если спец, я боюсь, бля. Мне нахуй стоит дома гравись. Viņiem jānāk, nav cits iespējas. Zona būs, jā. Vienu tu var pacelt. Jā, bet tu cilvēks šāpja veikta. Nē, tas kaut kur vēl tālāk. Tas kaut kur šitā. Vienu tik tu var pacelt. Atlīt varēs pacelt otru arī. Pacel un tad izdara misiju. Te ir iekšā. Ej tik cel. Kamēr viņi to nedzer. Blē, nu! Nu tu tauc! Ako viņš tas pats, blē? Sniper Riči. Nu blē, tu... Tu tāds nūpaks, blēc, nāku, blē! Fuck, nāku! Pie veikala, pie veikala. Blēc! Jāņem parastais laudots. Varēšu, man liekas, nokrisot.
kāpēc tik tuvu? Ap sēcka. Tad dači. Ja ešte stāv. Tev ghost? Oh, no, no. Tie foti! Kas nošāv tev? Sētlēdzi skriet. Tas šitas ten no snapnika. Tu zai baltu snapnika, blē. Запрос на разведку с воздуха! Ko tu gribi dāvis, bē? Tu netildēt man. Viņš ar hapuk spēlē, blē. Labai hapuk, blē. Бросаю гранату! Не волнуйся, все будет хорошо. Ааа, рип. Капец, он цела. Назим, да. Ричис. Эй, ты нос, Ричия 1% HP. А, это сигли, койс. А, не, я бил, у меня 1 HP. Койс. Медстанция нашлась. Ну, ты стрим страйпой, блядь, нахуй, блядь. Медстанция нашлась. Ко? Кура, брики. Nē. Nu, tas vilcienā, pat Liemani, kur tiekā pie vilcienā, no. Tu kaut kur skrēji, es dzīvu līdmanī. Jā, jūs boti klempojāt. Es redzēju, nē, jūsējām. Atmienā. Atvižēdē. Nē, nu jā, viņš bots ir. Tas jā, es dzīvu. Mēs arī jā. Nu jā, bet tevi tur katumā normāli nobērta. Nē, nu jā, kurš viens no jums tur bija iemaldojies? Es Ko jūs man skrējāt reāli pakaļ? Jā. Осталось всего пятеро. Не расслабляйтесь. Es redzēju, kad gaisā laidās man paziņoja. Pa rāciju, teiksim tā. Paskaties, čalis ar masku skrājas, blē. Normāli, kas? Blē, tāds grūks. 2-3 pēdējie atkal uz parkē. Ja viņi bija zapraslīt zonē, to savietoju paspiešīt. Nu jā. Nu tas tur, tas snaipers trakais viņam ir komandā. Kas spēlē? Kas spēlē ar to snaiperi un glokiem. Ja iepriekšiem mačies saku, tipu Kleimanim skaties trepes, bet Kleimans pa skatās kuizi kur. Eju, reku, man ienāc mugurā, jā, vecī, trepes, bet. Nē. Atnāc augšā, bet. Nē, tas snaipers. Nē, tas snaipers. Opa. Nē, Parker. Tavai Parker vai Giznes. Viņš uzpušos tagad šotī. Kad ir Parkers, bļēt, kad ir? Parkers uzhīlojās. Jā. Viņam vajag skriet pāri. Nē. Kurš dar, bļēt? Tipošs, viņam vajag tikt pie tā. Bļēt, ir. Viņam visi tad. Nē. Parkers jau baidās, nākai. Man arī tā liekas. Blē, nu Parkers, kas tāds snubaks, blē. Zaibāl, blē. Pasaki Parkers snubaks. Parkers snubs, blē. Visi TV normāli iet. Zaibāl, nā. Tas, blē. Tā paši ir nākuj, blē, visi, blē. Kaut kā, blē. Paldies. Parkers ir iči, blē, divi nubaki tādi, blē, dvakai. Riči, blē, pisūni, blē. Ko, hapiks tur pa mani? Guru, tu kāds seks būs mums?
Guri, kad seks būs bumbē? Ko? Guri, kad seks, davai brauc pie manis, seks būs. Es nepistos. Lai pistos, nākai, Fortnite spēlē, blēj. Itālēji pistūne, blēj, nākai. Kaut kāds ierunāja. Fortnite, blēj, huņi kaut ko zāda tur, blēj. Jā. Krista, blē, es tu tam nahu, es tam, blē, tu tam nahu, nobanošu, blē. Vēlreiz huiņu rakstīt, blē. Kas ir tas, blē, gejs kaut kāds, blē. Kaut kā, Krista, blē, tev. Man viņš raksts, blē, mīļ, uzaicināt jūs man tur. Pat, viņš raksts, blē. Uzaicin, snapēk viņu. Mīlu tevi, blē, nahu, huiņu kaut ko raksts, blē. Da Kristof TV man raks, es nezinu, da huiņ kaut kādu, blē. Da, blē. Pielūdz, ej! Klimēcev, blē, jūs tur aizņems, blē, nākai. Pasakat, lai viņš izdīja vāra, tas ufiks, blē. Aļo? Pasakat, kā es teicu. Kas mums tur ir? Blē, kaut kāds ufiks, blē. Ej, mastotē, ej, mastotē, jā. Ej, mastoņi, mastoņi. Ej, mastoņi. Ej, prom. Ej, mastotē. Astoties, kvadā, jā. Aizkāju! Tāds astotajā klimata. Jā, jā. Ej, dirsti viss! Nevis tu, ej, kā mums būs! Krista, blē, kaut kāds huiņu rakstīs, es tā nobanošu, blē. Savu visu mūžu, blē. A band neņemšanos, blē. Tu saku brīdin, blē. Es tā nav kaut kāds, blē, tavu. Mīlu tevi. Neies auklēties. Jā. Gribētu rociņu fajtu varbūt. Guri, reku, labāk uzraks mani, blē. Ka mīlu mani, bē. Nav jau, jā. Guri, raksti mani, bē. Pusi. Tev nobija. Davai, Nik. Rekam pa loadoutus, jā? Vadu jūs. Ļauj čaļiem normāli nolaisties, paņemt ierotus. Guru, bē. Kas seks būs? Tev vēl paveicās, ka es tevi gaidu. Es tev apmaksā ceļu braukt šurpu, bē. Tev ieraudzi. Tā tu būtu jau tur. Ko kādu numuru, bē? Nākādi numuru. Nāk visu varoņu loadoutiem. Gaidīt. Uz Liepājas nebraukšu, bē. Zarot, zarot, tev nav jāiet gulēt, bē. Bērni, ejiet gulēt, nā. Guru paliek, bē. Kuram 18 plus nav, bē, ejiet gulēt, nā. Fiksi, bē. Nāk streams, bē. Te nav ko darīt. Pasās beigās konteinerī. Mēs nevarējām, čipa sākumā, mēs izskrējām uz... Ko tam man ir, blē? Un tad tu kaut, laikam, haku pa mugurā sāki šaut. Jā, jā. Tā mēs tevi neatrastu, man liekas. Viņi sēti grūti bija atrast. A ko tavi guru pielaiz reiz tai finici tev? Pasaki, mani, blē, pizdā viņa būs, ne? Aizpisās uzmeta, blē. Ieraudzi guru, blē. Oi, es ieši tev citiem spēlēt, ne? Fizies, ne? Blēd, pasaka nebūs no viņa, blēd, donation gold, 10 eiro, blēd, nāk, link, blēd, jā. Link aprastā, blēd, lai šmēr tieši taisa viņu piedošu, blēd, jā. Jā, jā, Petros, Petros apisēs, ka tik naudu izspies. Jā, es izspies visu naudu, blēd. Lai... Nu, Petro, rīt no rīta Fortnite, kā tajā TikTokā? Bļe, es nezinu, bet pēdējā laikā, bļe, pusi vienos saļos, bet, nā. What the fuck, kur tik vēl? Es nezinu, bļe, švakar, pusi vienos, vakar, bļe. What the fuck, Petro, tu super vēl. Tā kā Romas imperators. Tas nav labi, Petro. Nu, normāli jūtas, kā labi, bļe. 6, 7 no rīta iesaist kompiju, aiziet pagulēt, jau skatot pusi viens, bļe. Bļe, dzīv. Normāli. Aiziet rītiņ. Bļe, nu kas ir? Nubi. Ceru, ka vecais krakis kādu dienu, bļe, nove, notēvies, bļe. No tevēši, Petro, kādu dienu? Nu, mēs tev zogar, bē, varam pateikt uz redzešanos, bē. Autis, bē. Pirmo ban. Jā. Es vispār nevien nebano, nu, es iedodu iespēju moderātoru nobanot, bē. Znapi, ka aiziet, bē, jāiziet nobanot. Es eju banot.
kā... Jā, un labi uztaisīja, kaut kas tur nobūt. Ej, bre, es tev iedodu iespēju nobanot, bre. Šito... Zagar... Ā. Jā, lai viņš ietur, bre, izpist savu tur cūku, bre. Jauns lobijs vīr, nakti piektajā skodā. Pareizi, Pareizi. Ah, jā, Šito, bre, autist, bre. A, tā. Tie šitie, kad tev e, bre, tī, nākai. Šitiem. Kad tev e, draugi. Kad tev e, kam tas vēl. Šitam, Jūrim Kalniņam, bre. Jūra Kalniņa, draugi, pareizi, pareizi. Uzaicini snapik man, bre. Nu, pagaidi. Nav tev ko spēlē. Es nevaru tevi uzaicināt. Te bils esi, bre. Es nevaru nopiet. What the fuck, bre. Man tipa, kur ir invite to game, man ar atslēgu ir. Es nevaru iebraukt. Kāpēc? Bļā, es kaut kur aizgāju, pagaidu, tagad. Nevaru stilos tevi iet. A kurā, bļā? Es tevi nevaru. Kur Klēvans palika rekord tā? Reka kubika aizsūtīt tavu friend requestu, tā es to uzaicināšu tūlīt. Apstiprini. Smaga dzīve, taisnība, taisnība. Smaga dzīve. Labā naktī. Es tavu iegājis, blē. What the fuck? Tu man uzaicināji. Kā? Es draugos uzaicināju, pēc tam es varu invaitots. Ā, reka ir tā... What? Kāpēc es nevaru uzaicināt? Tā, es mūs man jāiet... Tu man pie... Kā, kaut kas pie maniem te ielic? Mums jāiet 14. Skvadā, mēs ejam un tu līdz mēģinu. Es nevaru ieiet. Var invitot. Jā, abus nevar uzaicināt. What? Nu, tur jau tas prikols. Nu, jāsta, jāiet gulēt arī, blē, laikam, ne. Kas tas par sūdu? Kāpēc nevar uzaicināt? To invaitu, Petrov. Nevar. Tagad tā. Es restartēšu ar disku. Pajautā, lai kādus tevi invaitos. Jā, tu viņi sāk spēlēt otram, blē. Es uzrakstīju čatā snaperičiem. Ā, alfa viens, jā. Es nevaru pietiekties. Man ir rāda, ka man nedetekt. A kurā vietas? Aiziet pie recent playeriem. Aiziet pie recent playeriem. Nu? Nu, kas? Es tā arī izdarīju. Pie kaut kādu rudziku, pie kaut kā tāda. Tur tipā, kad uzēju uz nickname, tur rāda in pre-game lobby. Tur ir šeit? A kurš pa? Party session is closed and cannot be joined. Man nerādās, kur viņi ir, blē, kur tu invainto to spēli, blē. Augš, what? Es nevaru, man nerādās, es nevaru vienkārši piedžo. Nu, game it kā nesāk. A kāpēc nerādās, kurā, kur viņi to met linku, blē? Reka citi arī raksta, reka citi jau raksta, mums viņš uztaisīs jaunu lobby tu līdz satver. Jā, jā, viņš uztaisīs jaunu lobby tu līdz. A kur viņi met iekšā, blē? Nu, Discordā mēs... A kurā, blē? Kod customā? Kroči, pagaid, tā, 18 plus Discords, un tad tev ir jāiet kod Battle Royale, redz, tur augšē ir tie diskusijas, un zem diskusijām skaties kod Battle Royale ar to... Man tāds okay, nav Battle Royale. Nu, tur pat, kur tevi... Tur ir Welcome Songlist Films. Welcome Songlist Films, go spawn chat, kod customā. Jā, un nākamais. Vo. Kad Battle Royale, vat to sadaļu uzspied, un tur tu redzēs, kā iemtīs jaunu lobby, tu redzēs, ka tu parādās tas join. Es zinu, blē, nu man... A tev nav viņa? Nu es, man nav tas, blē, tas buņa, blē. Alfa ieja iekšā, ja vari, tad es... Tu vārds, blē, mēģināšu pie snaperiči. Tā, snaperiči, join. Nākot tu hapuks iepisies pie manis, blē. Jā, ir. Tā, es tiku iekšā, es esmu piekties skvadā, un tu līdz saicini jūs. Renku ir Petro, ņem invite, es tev aizsūtīju tagad. Es arī aizsūtīju, un Klīmons. Restartai spēl. Labi, šito es pēdējo. Atkal 5 minūtes 10 būs, jā? Klīmoni. Nepaspējas atkal. Nepaspējas. Kaimiramais tev tur komps. Ko man darīt, ka man ir 10 piezina? Viss kārtībā. Ko man darīt?
ar manu tu, kasu. Tu vismaz 60 FPS ir paspēlēt. A, tev nav? Man nav. Nopietni. Es uz 50. Citrais sēdi. Jau, tad labi. Mēs labāk uz čalas kastas spēlēju. Labāk. Bet tā, tev jābūt, bre, kad jūs nomirāt, bre. Kurā labajā? Bre, mums iegājas. Tagad mums jāiet 8. Mums jāiet 8. Mums nāk lāt. Iek, lai man 8. Mēs pat... Oh. Vēslīt. 8. Kādā? Dievu. Eju, blin, es tikko divus mandarīnus. Ir. Tikām. O, mandarīnčiks. Šitas... Infinity, tu uzmet un de mani kā de guru, bē? What the fuck, bē? Te labāko draugu uzmeti, kad aizgājuši, lai guru spēlēt, bē? What the fuck, bē? Bē, link apakstāt, bē, 10 eiro, nākoj, čo, bē, nākoj. Nākoj. Ko mēs tad esam mācām? Kad rīt? Viņš būs? Nu, nē, es nezinu, vai viņš gan jau, viņš man neatbild. Viņš bija, bre. Atkal kā paras. Atkal līdz kādiem, gan jau viņš rīt. Es nezinu, ja viņam... Ai, kur man nošaldē. Tad es dalēt uztaisīšu, bre. Spēli, vairāk nespēlēšu. Tad man, davai, nošal man guru, bē. Davai. Es gaidu tevi, bē. Alfa, davai. Es ar to kulakiem. Rīdien es līdz vienam strādāju. Redzēju, cik es to sāku spēlēt. Jātāk mājās, jāpēd, jānamazgājās. Tas ir bitu laikā kaut kāds, bē. Tas pēc Latvijas laika trijos. Nu, pēc kaut kāds... Neko, viss kārti, bēj spēlē. Uzmēs, bē. Jo, sievietes... Uzmet draugu, bļē, labi nāk, neko, bļē, rītā parunāsim, bļē, kaut kā. Kas viņai palīdzēt, bļē. Oi, ko viņai palīdzēt, bļē? Krējiem, kā tev? Nā, pokuj, šitā nav svarīga turnīra, mums rītā svarīga krējiem, bļē. Mēs rītā parunāsim, bļē. Mēs rītā parunāsim, bļē. Čo, davai spēlē, bļē. Tāpēc spēlē, ne? Davai, draugi, šito vajag uzvar pirms gulēšanu, vai? Izi, blē, šitam lecam ir popoji. Davai. Krēv, kā tev, lodas lidoja galvā, blē? Wolfam patika, blē? A? Ai. Es priecīgs, jā. Kā es izzināju, ka Wolfs... Ai, nesmuki, blē. Nākā mums. Lai popoji, blē, es nošaupu, blē. Меняю позицию. Потасюна. Шау нос. Цел. Цел маф. Телкша, вичит. Патруль противника. Ще телкша, сэш. Аукша! Шау шус! Пацал, мана, пацал. Цел. Пага, телкша, чувакс. Да. Клема, ты не скатес? Бля. Ну, лаба, сэр. Viņi divi, kur ir. Blē. Ej, nākā, blē. Blē, kā man visi ārā. A tā pistols bija, blē, Klimis. Nezinu, ko viņš tur nomira stūrī. Es viņam. Šitā turnīra nāc svarīga, mums rītā svarīga. Pa labi iet, pa labi. Vašava sajūznika krepka patripāli. Mē atpravlējām jau domāj. Slušaj, kāk slēdūt. Jēsli ty pabēdīš zdēļ, tu vērnāsi na poli boja. No jās ne proigrājies, ty... Ok, kubīk, pa labi skrien. Nā, blēt, nāko, blēt. Labākais. Pisūni, blēt. Бля, кур ма тогда изметись нахуй зоны с юта, бля, дырса ман, бля. Идем в безопасную зону. Вашему союзнику блин, шотганс. Он возвращается на базу. Шотганс?
Ну только стырся, бля. Остались только вы. Закончите дело. Отмечен контракт, мародер. Grūti būs veču, kuru gāzināt. Ящик снабжения отметил. Захватить его! Ну, тогда дивка грūti ir, бля. А ко дарит, бля? Jādzīvo kaut kā. No. Nad nami vražaskī papalā. Žāk, ka tu veikal nav vien, bāc. Bļā, viņš apakš? Atmīčēju miet stāsts. Jā, jā, zem tevis tā kas. Atboj. Bļā, es domāju, viņš augšā, bļā. Ir tur uz priekš bija vēl pičs. Tepat nākamā ārā būs. Es muguris, tev pičs bija. Kur jā? Es muguris. Te kas? Tur, nē, nav gan, nav. Šeit, jā, ārā te pa labu ap stūru, un tu viņi arī būs priekšā, pa kreisi, pa kreisi. Aņa, aš varu atstāvīt. A, jā. A, nu tur zonu iet dirsā, draugi, blē. Es nomiršu, blē. Nē, nē. Viņi neiet tik ātri paskaties. Nē, viņš ātri. Tad mašīnām izskries. Autobusā. Tad jāiet storidžā, cerams, viņi vaizmos prom. Ok. Kur veikals ir? Pēdējo kastu. Jā, taisni priekšā skrien, storidžā šeit iekšā, jā. Blē, man kasta vai paņem, es kastu nepaņemšu. Šito, davai naudu, naudu, naudu. Blīn, nepavēcās. Blē, sotaks. Sotaks, blē. Tepat pa kreisi kasta iekšā ir šajā garžā. Nu, blē, smējieties. Nu, blēt! Blēt! Nu, pizdā nākoj, blēt! Nu, nē! Nu, tīrsāp! 13 kārts nekā nav. Выполнение контракта провалено. Цель вне зоны досягаемости. Var mēģināt to veikalu paspēt. Te pa labi, te pa labi uzreiz veikals. Labi. Uz nākamo muči. Обнаружен контракт мародёр. Kur ir tas veikals? Te pa labi kasta, te pa labi bija kasta garžā. Atmič, paišim atstāvīt. Ai, chuj. Ej, nākoj. Ej, tu bojā vienkārši vispār nedod naudu. Slēdujuši v novu bezapasnuju zonu. Bet tev ir jāiet uz to šopijā, ko es zinu. Reku džungurs ir. Mašīna nav, jā? Zau, ka man nenešals. Vse v toj mašīni. Nu. Ceram, blē. Tur būs zona, tur čovaki sēdēs, blē. Eko lido čovaks, blē. Pa jumtu skrēt. Rajoni operāciju visāžuvēts protivnik. Slidīču za nebam. Zem jumtiņu skrēn, jā. Jolo, skrēn cauri. Skrēn, te pa labais muguris. Jā, jā, šeit. Izskrēn tieši tam. Durs. Rekt, lai šops, lai šops. Tev vienkārši jāruskai jācēt. Nice. Labs. Es lidojumu uz loadout. Jā, jā. Viņam 5 HP palikās, blē. Nošaujot, tad viņam... Blē. Viņš tāds rumbaks. Es viņu gariz nenošāvu, blē. Viņam tur 5 HP palikās, blē. Tur diva tā bija. Vismaz. Šitie bunkuri ir lūtotnēc priekšā, gan jau, ne? Jāmēģina. Ieši, ko es daro. Reku čūks. Ne? Nebija te čūks. Mīņāju pozīciju. Ir, ir, ir. Patrūk. Tas ir tu bija, blē? Ulažīla, gan. Es neskatījos, kas nošāva, blē. Es šeit nevaru to bunkuru dabūt, man ir tā atslēdziņa. Kur tas bunkurs bija? Man ir kartiņa. Koordinātē atmeķi.
Lej, bled. Tiešām es viņam atpali, es nebūtu cels, bled, es viņu nošaltu, bled. Viņam reāli bija 5 HP palikās. Nā, nestrādā? Nē, nē, varbūt. Cipa, bled, nepali. Ejam nolūtot. Tu nestrādā, jā. Te ar kodu vajag. Nauda ir, kur veikals? Atmīķēju targovcē. Mēģinam tikt uz trēm? Ā, tu netiksim, ok. Nē, te pacēl. Koordinātē atmīķi. Pagā? Atstāvīt. Tev kartiņi ir, blē. Ē, viņam kartiņi ir. Sēgāt, ka viņi nāk. Tev kartiņi ir, blē. Jā, bet nevar atvērt. Tērku galā. Iehi to šildo. Vienam gan... Viņam zonu, ja te ir zonu. A jā. Blē, viņš tur spizdā viņam. Parker. Pēdējā tie nav, ne? Spiz, blē, viņš tur ceļā. Mugurā. A, tu. Kas? Vēl trīs. Pēdējais skots, mēs esam 2 par 3. Viņi tajā... Viņi tur ir kampo. Jup. Tur izpēc. Sniper lods man ir, man vajag AR lods. Man ir 8. Kur ir sniper lods? Здесь крупный калибр. Thanks. AR lods tev ir 8 tikai? Jā, ārpusā. Paņā. Našol patroni srednjiva kalibra. Kas palikās, blē? Viņi tur. Idu tuda. Tie, kas tev dabūj. Nu tie ir tur mubagi, blē, tur vispār bērni sēž, blē, spēlē. E, tu zonu visi nāk. Ejam augšā, Moska? Viņam jau nāk mums. Vai. Viņam kāds krita. Apatnačēju punktu maršrūtu. Tiekam augšā. Sniper šaut. Kur? Tieši te augšā. Te patās priekšā augšā. Downs, dead. Es viņu neredzu. Brasāju granātu, brasāju oglušē! Stanoja. Nenostanojās. Nav no viens vairāk. Tu viņu dabūji vai ne? Dabūji, jā, dabūji. Divi kaut kur jābūs. Viņi lejā. Jūs klupā nestāviet. Tieši lejā, tieši lejā. Rekult. Man tā liekas vienā. Es neredzu. Pagis paņem šito ten. Aiģi, neredzu. Apnakos neredzēju. Es viņus neredzu, veču. Viņu otru kalniņu gan jau kad ir. Varbūt. Nu, sēžam tu pat. Gaidam. Davai, ja mums ir zona, viss ir pil. Tur žurko. Pēc es noskriešu uz leju. Nevajag labāk. Sēdu kopā. Ne, neat. Tā kā priekšā, priekšā. Tu padās. Snaipers, bē. Tā es priekšā arī biju. Dead. Nice, pēdējais. Kraks, kraks viņš balcer. Kur viņš ir? Tu reku pie akmeņa. Nice. There we go. Es taisu kā uzvaru pirms gulēšanu, bet... Es bēdīgs, bļē. Nekas klikins, bļē. O, kūpīgi, bļē. Skins, bļē, jebana rāda. Skins labākais, bļē. Kūpīgi, bļē. Kā mūs...
kam mūs, bet the best player bija Petros, kam mūs izvilka. Jā. Ka roči nomira, bet uzcēla, blē, un tā, tā arī visu, ne, mēs vēl bijām beigti, Petros vienīgais bija, viņš tā arī izcēla visu, blē. Tu pisies suni, blē, tā, blē. Kubiks labākās. Kubiks, brē, jau man rūk. Kas ir Petro kupā? Duru, kas seks būs? Es uzvarēju šodien. Čau, čiepa. Vai seks vajag, brē? Nākajā. Arī missions nerāda, nu tos challenges. Pusis, ne? Nois, ka jā. Nu vīk, ne? Rāda 90 no 90 tajā labajā studijā. Vismaz, vai nu bez, man popi dīrca. Ā, tu tas, epi, tu biji ar shotgunu? Tu man nošāvi? What the fuck, es nebūtu tos čalus celt, es to shotgun, bet dīrcā iebāst, goda vārdu, bre. Jā, mums vispār ar zonu nenoveicās. Bre, reāli, es tajā laikā celu čuvakus, bre, tā. Normāli, Petros. Kas tu tur puš, bre? Evo, bre. Kas? Kas puš, bre? Nē, davai, ej, var snapik, var iespēlēt. Hapuk, tu zaibau pūst man, blēt. Fuck you, nāku, snapik. Tagad arī bēgšu. Da labi. Davai, čau. Baigs. Tu arī viss? Jo. Es arī viss, bet. Tur kaut kādu Kristapu spēlēsi, vai? Nē, nē, es viss arī, mē. Neko, viss pietiek. Labi. Labi, davai, viss es off, davai, draugi. Dāj. Davai. Rītām var ko, būt, tad ir. Labi, draugi, davājiet uz rītām. Visi neņemiet ļaumā, ko es teicu, bet ar labu nakti saldu sapni. Viss. Čo. Es tāds haters esmu. Jā, nekā jūs esat hateri. Nā, nu, priecājies, draugs, tev jeb veiksmi priekšēšana. Rītā mēs nopietnē satiksimies, bet. Streamā, spēlē, kastumā. Neko, viss jāiet gulēt. At, so, davai, laba nakti. Tā, labi. Paldies, jodien bija labs man. Atbalsts bija normāli, paldies jums visiem. So, atā.